Un ir 29. aprīlis, kārtējā Kandavas novada domas sēde. Un šodien mums piedalās, tā tad ir pieslēgušies attālinātā režīmā Egils Baris, Raivis Bērziņš, Gunda Cīrule, Signe Ezeriņa, Romeks Fabjančiks, Inna Freiberga, Guntars Indriksons, Aigars Lassis, Ivars Lassis, vismaz bija, un šobrīd, jā, ir, Inga Priede, Daiga Puga, Kaspars Sepčuks un Solvita Zvirgzdiņa. Nav informācijas par Gintu Birkensteinu un Dainu Rozenfeldu. Viņi pagaidām nepiedalās. Tātad domas sēdes darba kārtībā. Šodien mums ir paredzēti 17 jautājumi un arī divi papildu jautājumi. Tātad divi papildu jautājumi ir nākuši klāt par pašvaldības dzīvokļu aizdzirdes skolā 8, Kandavas novads izīrēšanu un par otrs par aizņēmumu transporta infrastruktūras projektu transporta infrastruktūras attīstību Kandavas pilsētā īstenošanai, jo šodien ir tātad noslēdzies iepirkums. Tātad kopā uz domas sēdi mums būs 19 jautājumi. Vai deputāti ir iepazinušies? Paldies, un vai mēs varam apstiprināt darba kārtību ar 19 darba kārtības jautājumiem. Kas par? Paldies, ir pieslēdzies arī Dainis Rozenfelds. Tātad šobrīd nav tikai deputāts Gins Birkensteins. Un pirmais darba kārtības jautājums ir par Kandavas novada domas 2020. Gada pārskata apstiprināšanu. Skatīts arī finanšu komitejas sēdē un lūkšu mūsu finanšu nodaļas vadītāji Dacru Dēvids informē un iespējams, ka arī pieslēgsies auditori. Viņa bija apstiprinājusi dalību pieslēgties, bet nu, iespējams varbūt kādas tehniskas kļūmes. Šobrīd lūdzu Daca. Jā. Tieši tā vēl šorīt sazinājāmies un pārsūtīja atkārtoti pieslēgšanās kodus. Nu, varbūt kur katru brīdi arī pieslēgsies. Par galvenajām izmaiņām salīdzinot ar iepriekšējo pārskata gadu, es jau minēju finanšu komitejā, bet vakar saņēmām atzinumu no Zvērnātas revidentes Sandras Vilcānes. Un pats galvenais teikums ir, ka auditoru prāta pievienotais finanšu pārskats sniedz patiesu un skaidru priekšstatu par Kandavas novada domas finansiālo stāvokli uz 2020. gada 31. decembri un par tās darbības finansiālajiem rezultātiem. Vakar arī nosūtīja kopā šo atzinumu vadības ziņojumu, un pārskats ir iesniegts valsts kasē, no mūsu puses parakstīts, arī auditori ir apstiprinājuši un parakstījuši, varbūt ir kādi jautājumi. Labi, paldies Dacei. Lūdzu, vai ir jautājumi deputātiem? Ceļam roku, ja ir kādam jautājumu, ja es neredzu, tad ierakstiet čatiņā. Tā, šobrīd neviena roka nav pacelta. Tātad deputāti ir iepazinušies, redzējuši, arī Dāca iepriekšējā komitejā izsmeļoši, manuprāt, izstāstīja visu. Un tad mēs varbūt varam balsot kā lēmuma projektā. Lūdzu, kas par pieņem zināšanai zvērināt revidentu komandītas sabiedrības Sandras Vilcānas audits ziņojumu par finanšu pārskatu revīziju laika periodā no 1. Janvāra 2020. Gada līdz 31. decembrim 2020. Gadam. Apstiprināt Kandavas novada domas 2020. Gada pārskatu. Kas par? Tā, atturās. Pret nav. Paldies. Tātad lēmums ir pieņemts vienbalsīgi. Deputāts Gins Birkensteins informē, ka viņam ir sakara traucējumi, bet viņš mēģinās pieslēgties laika gaitā. Otrais darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas saistošo noteikumu numuru 10, grozījumi Kandavas novada domas 2021. Gada 28. janvāra saistošajos noteikumos numuru 1, 2021. Gada pašvaldības budžets apstiprināšanu.
Arī tātad skatījām finanšu komitejā, lūdzu, Tace. Jā, finanšu komitejā es jums stāstīju par nepieciešamajām izmaiņām budžetā, bet no komitejām ir precizējums, jo ir noslēdzies iepirkums par Mīlenbach vidusskolas zāles remontu, tur ir precīza summa, tādēļ nepieciešams kapitālajiem darbiem no grants karjeru pārdošanas ieņēmumiem virzīt kopā 577,017 eiro. Tātad precizētā summa vidusskolas remontam, tātad cipari jūklīs ātrum, ir kopā 99,656 eiro. Tur bija stipri mazāka. Un šobrīd uz līdzekļu atlikumu mēs atstājam 356,253, kurus acīm redzot būs nepieciešams grozīt maijā, kad būs noslēgušies pārējie iepirkumi un būs zināmas precīzas summas. Vairāk nekas no finanšu komitejas nav mainījies grozījumos. Labi, paldies, Dace. Vai ir deputātiem jautājumi? Tā, neredzu nevienu pacelt roku. Tātad, ja jautājumu nav, vai mēs varam apspināt Kandavas novada domas saistošos noteikumus numur 10, grozījumi Kandavas novada domas 2021. gada 28. janvāra saistošajos noteikumos numur 1, 2020. gada pašvaldības budžets. Kas par? Tā, atturās. Pret. Daņa, neredzēju tavu roku. Laiks skatīties. Tu pacēli augstāk, tu esi kaut kā slīpi. Tad par skaidrs. Par jā, tas... Paldies. Paldies. Trešais darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas budžeta izpildi 2021. gada 1. ceturksnī. Arī skatīties finanšu komitejā lūdzu Dace. Jā, no šeit arī, teiksim, pirmais ceturksnis budžeta ieņēmumu pildās ļoti labi. Nekustāmais īpašuma nodoklis ir jau izpildīts par 57,5%. Kopējie ieņēmumi aptuveni 31%. No nekustāmā īpašuma pārdošanas ieņēmumi ir gūti 150,290 eiro. Bet lielā grants karjeru pārdošanas nauda ir ieskaitīta aprīlī, un tā būs pie aprīļa naudas plūsmas. Protams, maksas pakalpojumi ir tikai 18% izpilde, bet tur liela daļa sastāv no neizpildu šie te ieņēmumi par biļešu realizāciju, jo nav vēl notikuši nekādu pasākumu, tas arī samazina šo te procentu, kas būtu no normas 25% pirmajā ceturksnī. Izdevumi ir tērēti tikai pār 18,4%. Pamatā uzturēšanas izdevumi, atlīdzībā, pakalpojuma apmaksa un tā kapitālie darbi nu, šobrīd vēl ir procesā, ir tikai tā kā projektēšanas izmaksas un tādas lietas. Saistība apmērs ir 15%, līdzekļu atlikums uz 1. ceturkšņa beigām naudas kontos ir 2,055,000. Tas būtu īsumā viss, varbūt jautājumi. Paldies, Dacē, lūdzu, deputātiem ir jautājumi. Lūdzu, Guntar. Ieslēdz mikrofonu. Jā, es atvainojos par to iedzīvotā ienākumu nodokli. Es nedzirdēju, tur, kā tur pildās pēc plāna vai? Iedzīvotā ienākumu nodoklis arī pēc plāna 25,67%. Tā kā vajag. Tad pandēmija tur nav neko ietekmējusi visu? Nē. Tā ir garantētā summa, ko ir valsts garantējis, to mēs arī kontā saņemsim. Labi, paldies.
Paldies, vai vēl ir jautājumi? Tā, ja jautājumu nav, vai mēs varam apstiprināt Kandavas Nova domas finanšu nodaļas vadītājs Dacis Rudēvits pārskat par budžeta izpildu 2021. Gada 1. Ceturksnī. Kas par? Paldies. Atturās. Pret? Nav. Paldies vienbalsīgi. Ceturtais darba kārtības jautājums par SIA Kandavas komunālajie pakalpojumi 2020. Gada pārskats arī skatīts komitejas sēdēs. Lūkšu komitejas priekšsēdētāja Egila Baris informēt par komunālo pakalpojumu 2020. Gada pārskats. Labdien. Komunālos pārstāv Ines, bet pāris vārdos. Jā, vides komiteja un finanšu komiteja diezgan plaši viņam vadītājs pastāstīja, kā ir klājies. Uzņēmums ir beidzis savu darbību 20. Gadā bez zaudējumiem ar peļņu. Riska faktori joprojām saglabājās nemainīgi kā visu šos gadus, tā ir šī iedzīvotāja maksāt spēja, neprognozējami iet cenu pieaugumi, kas jāatzīst šobrīd diezgan strauji cenu savu visiem izējiem materiāliem. Tāpat mēs izrunājām par nākotnes plāniem, ko uzņēmuma vadītājs solījās ar pašvaldību tā kā saskaņot, ko mēs vēl varam paspēt izdarīt. Tamēr novads ir atsevišķi kā novads. Nu, protams, arī pie riskiem šis nezināmais, šis Covid, ko mēs neviens nezinām, kādas atstās iespaidus, jo šobrīd būtiski iespaidu neatstāja, mēs nezinām, kas būs nākotnē. Es domāju, varbūt kāds specifiski jautājumi, jo izrunāts ir divās komitejās, tad varam pajautāt, Ines došu varēs atbildēt, ja ne, tad varam pieņemt zināšanai un apstiprināt. Labi, paldies, lūkšu komentēt Ines Saliņu. Nu, labdien. Jā, pārskats ir izskatīts komitejas sēdēs un zvērināts revidents ir apstiprinājis ir arī iesniegts EDS sistēmā. Jā, kā jau teiks, gads ir beidzies ar peļņu 16139 eiro, neskatoties uz to, kā ir samazinājies neto apgrozījums un visvairāk viņš ir samazinājies tieši siltumapgādes jomā, jo 20. Gada sākuma ziema bija ļoti neierasti silta mūsu apstākļiem. Nedaudz, tomēr arī, nu, varētu teikt, ka jā, tas ir pandēmijas rezultātā, ir samazinājies ūdens saimniecības apgrozījums. Jo tieši iestādes, budžeta iestādes, kas mums ir vairāk skolas, ūdeni tērē mazāk, iedzīvotāji gan vairāk, bet tas nesasniedz šo apgrozījumu un patēriņu, kāds bija 19. Gadā. Nu, tā pārskats ir nosūtīts, un es domāju, ka ja ir kādi jautājumi, tad lūdzu jautājiet. Labi, paldies, vai ir jautājumi? Lūdzu, Daini. Man jautājums ir tāds, vai komunālajiem ir kāds darbības plāns gadam, šim gadam, kā labāk dzīvot, ko uzlabot un tā tālāk? Vai mēs tikai tā parunājamies vienā komitejā otrā un ar to viss beidzās? Vai ir plāns reāls uz papīra? Nu, par sevi ir sastādīts budžetplāns šim gadam, kur nu, ir paredzēti tie ikdienas darbi, tādi ārpus mūsu darbības nu, nav paredzēti. Vai arī tie ir tad jāprasa uzņēmu vadītājiem, kurš nu šobrīd ir slims. Es par tādiem neesmu. Tāds plāns faktiski nav, vai ne? Nu, darbības plāns, mēs darbojamies savās... Ja jūs darbojaties peļņu, tas jau viss arī nu, ļoti jauk, un es pasaku paldies pa pēdējo skatīšanu, no tukums tālāk skatīs. Vienkārši es domāju, nu, neiet jau viegli, bet nu, kaut kādam plānam, kā uzlabot savus finanses un viss, tam taču būtu jābūt. Paldies, Egils. Baris grib piebilst, acīm redzot, viņš varēs papildināt par šo plānu. Vēlos papilnāt, ka mēs paši esam nobalsojuši, apstiprinājuši komunālo pakalpojumu stratēģiju, ar kuru arī mēs
runājām komitejā, ka viņi vajadzētu aktualizēt, un cik ir tādi plāni, kurus nevarēs izpildīt un varētu papildināt ar kādiem jauniem plāniem. Jā, paldies. Paldies. Vai vēl ir deputātiem jautājumi? Ja nav prieks, kad, jā, kad uzņēmums ir sasparojies un noslēdzis gada ar peļņu, ka neejam mīnusos, bet ejam plusos, un atgriežoties pie lēmuma projekta, vai mēs tad tātad varam apstiprināt CIA Kandavas komunālie pakalpojumi vienoto reģistrācijas numuru 412-300-06-844-2020. Gada pārskatu. Kas par? Tā. Atturās. Pret. Nav. Paldies. Tātad vienbalsīgi. Un piektais atkal jautājums ir par komunālo saimniecību, tātad par CIA Kandavas komunālie pakalpojumi 2021. Gada 1. ceturkšņa pārskata. Arī lūk, Egila Baris komentēt kā komitejas priekšsēdē. Jā, šeit varētu paturpināt, kā minēja gada pārskatā, kad siltuma enerģija tika saražota 20. Gadā mazāk, tad 1. ceturkšņa šī situācija pretēji mainījusies, tieši šī siltuma apgādes nozare ir uzņēmumi tā kā pavilkus ārā, ir diezgan pārpildīts plānotais plāns, tur pretim jā, ūdens kanalizācija ir ar samazinājumu, kā jau iepriekš, un 1. ceturksnis arī ir uzņēmums beidzis ar peļņu. Ja skatāmies budžeta izpildi, tad ir laba lieta, kad uzņēmumam ir beidzies Citadels kredīts, kurš 100% ir atmaksāts. Ieņēmumi sadaļa plāns pārpildās, izdevuma sadaļa ir mazāka. Pamat nozaris, kā ūdens, kanalizācija un apsaimniekošana un apkure, varētu teikt, ka pildās tā, kā uzņēmums ir plānojis, kā jau minēja apkure, tad pārpildās. Pārējās citi, ka šie plānoti ieņēmumi gan nedaudz ir atpaliek, bet ne tik kritiski, ņemot vērā, ka tas ir tikai 1. ceturksnis, domāju, vēl uz gads priekšā, un ņemot vērā gan šos pašus lietas ūdeņus, ko mēs redzam, un sabiedriskās tualetes, jo sezona sāksies, un tas viss izpildīsies. Man tikai pa lielam būtu visi, ir kādi jautājumi, varbūt tieši, jā, Inesē, lūdzu specifiski kādi. Labi, paldies, Egīla. Lūdzu, vai ir jautājumi deputātiem? Lūdzu, Daini. Man jautājums pilnā tie persona Egīla ūdeni. Egil, kā tad ir situācija, tu kā pilnvarotas persona, kā tu redzi tā situāciju, kā uzlabot šo situāciju? Nu, tu tur piedalies, tu tur esi pilnvarots no domas puses, mēs tevi pilnvarojuši, tu esi lietas kursā, droši vien viņu pamatīgi, kas tur ir. Nekas jau skaists īpaši. Par ko es piedalos, es tādu ritīgi nesaprotu to jautājumu. Tu nedatājies dalībā. Tu atbildīgais. Tu esi atbildīgais. Pa kupku tev jāsaprot. Man jāzina tā, vai tu zini, kā varētu būt, kādi vajadzētu darīt, ko veikt, lai būtu kādu uzlabojumu komunāla dienestā, kā palielināt viņu darbības apjomu un tā tālāk, varbūt pļaušanas platības palielināt un tā tālāk pievienot kādu jaunu objektu klāt, apkurei vai ūdenim un tā tālāk. Nu, tā piemēra pēc. Palielināt apjomu, jo mēs jau zinām, ka neko jau citu nevar izlīt, ka tikai palielināt apjomu mēs varam kādu labāk cipari ieraudzīt. Labi, paldies, Daini. Egils, saprat jautājumu, lūdzu. Es sapratu, jā, nu uzņēmumu ikdienā vada valde, valdes loceklis, un tā kā viņš redz šos te jautājumus. Saistot kapitāla pārslīkumu, tur manas darbība ir ierobežot, protams, es situāciju zinu, nekādas buruņu uiņas man nav, ja es kāda būtu, es jau sen būtu viņu līdzis galdā un jau pateicis, kas ir jādara, ja es zinātu. Nu, domāju, ka jāuzlabo pakalpojumu kvalitāti, kur dzirdam arī sūdzības, vēl šodien ir par attieksmi, kas, kur nevajag lielus ieguldījumus, kur var iztikt tikai... Bez lieliem ieguldījumiem, jā, un kad pa objektu palielināšanu, arī, protams, tā ir laba lieta un vajadzīga lieta, bet uz tiem papildus pakalpojumiem, ko es jau daudzkārt esmu teicis, ko mums ierobežo konkurences likums, ko mēs īpaši nevaram iet tādās jomās, ko var izdarīt privātais sektors. Bet šīs te regulētās jomas ūdens apgāde, jā, kanalizācija un siltuma apgāde, protams, jāstrādā pie
pie pakalpojumu un šīs te paplašināšanas. Tāpat liela problēma ir debitori, ko esam jau daudzkārt arī jūs esat dzirdējuši, runājuši, sprieduši. Debitori rupi rēķinot visu laiku stāv uz vietas vai pat nedaudz palielinās, tie nedaudz zem 100 tūkstoši rēķini, tā ir uzņēmuma nauda, pa kuru viņiem ir jācīnās. Diemžēl liela daļa ir tāda, kad ir ļoti problemātiska, tur arī daļa tādi, kas tā piedziņa, teiksim, tā nerentējās, tur ir izdevumi lielāki nekā tas, tā piedziņamā summa. Nu, tā kā problēmas tur pastāv, un tas, ka pirmais ceturksnis ir peļņa, protams, laba lieta, bet tas vēl neko nenozīmē, kad uzņēmumi ļoti labi iet, tāpat šīs te likviditātes koeficients ir ļoti zems, kā redzat. Tā kā var rasties katru brīdi arī īstermiņa, problēmas ar īstermiņa saistību sekšanu. Tā kā rūprēķinot, jā, es neko tādu brīnumainu es nevaru pateikt un ierosināt, kas būtu. Ja man ir otrs daļa jautājumam, vai debitoru sarakstā ir arī kāds pašvaldības uzņēmums, kurš ir parādā komunālajam? Nu tā nemaz nevar būt, Aina, nu nē. Tad... Es atdomāju, ka nevar būt, bet man informācija, ka ir, bet ja tu nezinu, nu, tad jau varbūt kā saliņu var atbildēt. Varbūt, jā, tad es kaut ko esmu palaidis garām, jā. Nē, pašvaldības uzņēmumu mums visi ir samaksājuši, jo, jā, jo viss skolas, tagad skolas un soccentrs kultūras nams, viss tiek, visu maksā doma un doma ar mums norēķinās pilnībā un laikā. Dabi, paldies! Paldies un paturpināt, Daina, arī pa ūdens pieslēgumiem. Mēs redzam no iedzīvotāju iesniegums, ka diezgan regulāri iedzīvotāji vēlas pieslēgties mūsu kanalizācijas un ūdens sistēmai. Tā kā arī notiek jaunas būvniecības mājokļi, un tad līdz ar to arī šis te notiek. Bet Gunters ir pacēlis. Jā, te runāja par to apkuras jaudas palielinājuši. Šogad bija tā salīdzinoši diezgan normāla ziema, vai ir zināms, cik tā liekā jauda ir palikusi tiem katliem, teiksim, cik tur vēl var slēgt klāt, vai kāds no klātesošiem uz šādu jautājumu ar atbildēt? Atvainojos, es nevaru atbildēt uz šo jautājumu par jaudām. Varbūt es... Jā, es runāju ar apkurs šo te speciālistu. Tenīs pīķi stundās tu bija kaut kādi 80%, 85% noslogots. Tu jau. Jā. Bet tas ir pie viena katla, bet ja darbināt abus... Nē, kopējās jaudas, Daini, tas nav pie viena katla. Tā ir kopējā 3,5 megavati jauda. Bet tas ir abi katli iet, jā? Abi katli iet? Nu, bet kā savādāk? Tieši tā. A vienu katlu viņu darbina tagad, kad ir ārā nuli vai plusos. Bet kad ir lielos mīnusos, tad, protams, iet abi un iet diezgan lielu noslodzi. Reāli, tur tikai kaut kādi 5 līdz 10% vēl tā, ko mēs varam. Rezervi nav lieli, jā. Labi, paldies, vai vēl ir jautājumi? Romex? Vai ir zināms, kad beidzies apkuru sistēma, ja tā nu, apkuru vispār tā? Jeb, nav zināms, tas pēc temperatūras atkarīt. Jā, mēs esam runājuši. Tie laika apstākļi ir tādi. Šodien, piemēram, ir silts, bet sestdien atkal solta, ka augstāk laika. Pašlaik ir doma, ka 4. Maijā beigt apkuri. Ja nu būs augstāk, sakala, ko tad arī? Tad būs čau. Tad pieslēgs. Nu skaidrs, jā. Tad pieslēgs. Labi. Labi, vēl ir jautājumi. Redzu, ka arī Gins Birkensteins ir pieslēdzies mūsu domas sēdē, tātad deputāti ir pilnā sastāvā. Un atgriežamies pie lēmuma projektu un ejam uz balsošanu, tātad pieņemt, kurš par pieņem zināšanai Sijā Kandavas komunālajie pakalpojumi 2021. Gada, pirmā ceturkšņa pārskata. Kas par? Tā, atturās. Pret nav paldies, lēmums pieņemts vienbalsīgi. Sestais darba kārtības jautājums par 2021. Gadu pašvaldības prioritārā investīcija projekta noteikšanu. Arī skatīts ir finanšu komitejā un lūkšu Sintī Kokkinu, attīstības nodaļas vadītāju, informēt par izmaiņām. Labdien!
Tā, šis ir jautājums par prioritāro investīciju projektu, kuru katra pašvaldība var vienu paņemt gada ietvaros. Un sākotnēji mēs kā prioritāro projektu virzījām Cēres skolas fasādes atjaunošanu, bet telefoniski konsultējoties ar varam, tika noskaidrots, ka viņi īsti neatbalsta izglītības projektus, un līdz ar to tad mēs pieņemam to lēmumu, ka vajadzētu šo prioritāro projektu nomainīt pret sociālā centra remontu, jo tur ir svaigi pabeigt projektēšana. Šodien, principā, tiek apstiprināts projekts, un tad šo tā kā plānojam virzīt kā prioritāro projektu. Labi, paldies, vai jautājumu? Lūdzu, Romek. Nu, ko tas tad dod, ka šī prioritārās projekts, tiksim, naudā? Mums jau tāpat, jā, maksājām, mēs jau nav doma maksājām. Vienkārši mums ļauj aizņemties, vai kā tur notiek? Iesarot, palūdzu. Nu, labi, Sintī, turpina. Tie ir dažādi aizdāmu veidi. Vienkārši to prioritāro projektu var paņemt vienu gada laikā. Nu, viņam ir varbūt citādāks tās procentu likmes. Es tik sīk nemācēšu teikt, varbūt kāds zina precīzāk. Jā, nu, man jau interesē, teiksim, kāda atšķirība no tā prioritāte, kad viņš ir prioritāras un kad viņš ir parasts. Nu, kas tāds izstāsts. Jā, jā. Procentu likmes no tā nemainās. Procentu likme ir tuvu nulē, jebkuram, bet vienkārši šī nav pozīcija, kuru var paņemt zem Covid kredītiem. Arī šis nav izglītības projekts un visus pārējo noteikti kā prioritāro, bet ierobežojums, ka tikai trīkst viens prioritārais būt. Bija gadus atpakaļ, kad noteicošā bija summa, varēja būt vairāki, lai iekļautos summā, bet šogad ir tikai viens prioritārais projekts. Nu, teiksim, ja viņš nebūtu prioritārais, tad mēs nedabūtu aizņēmumu? Nē, nedabūtu. Skaidrs. Labi, paldies. Solvitai bija jautājums. Man ir jautājums, kā tas ir, ja tagad Cēres skolas projektu tā fasāde, mēs nav mūsu prioritāte, tad mums nebūs fasādes krāsošana? Būs, tas ir pārlikts uz citu pozīciju. Es jau palieku nervozi. nē, tu paskaties, tur pēc tam tālāk okay. Būs par investīciju. Labi. Tā, es skatos, ka mums slēdzas klāt revidenta Sandra Vilcāne, bet varbūt, kad vēl pabeidzam šo jautājumu, tad mēs iedosim arī viņai vārdu. Tā vēl par investīciju par šo te projektu. Ir kādam jautājumu? Ja nav paldies, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Tā, atturās. Atturās Romeks Sabjančiks, Dainis Rozenfelds. Pret? Nav. Paldies. Tā tad, vai ir Sandra Vilcāne mums pieslēgusies? Ja ir, tad... Es lūkšu īsos vārdos pastāstīt par, es neredzu, kanclerē man var palīdzēt. Labdien, jūs kārtībās. Sveiki. Tātad mēs varam ziņot sekojoši, atvainojos, ka kavējos, bet mums šobrīd jūs neesat vienīgie, kas apstiprina gada pārskatu. Līdz ar to mēs esam veikuši, esam ir klīti. Tātad mēs esam veikuši Kandavas novada domes, gada pārskata revīziju. Gada pārskats ietver sekojošu informāciju. Pārskat par finansiālo stāvokli 2020. gada 31. decembrī bilance. Pārskat par darbības finansiāliem rezultātiem par gadu, kas noslēdz 2020. gada 31. decembrī. Pašu kapitāla izmaņu pārskatu par gadu, kas noslēdz 2020. gada 31. decembrī. Nauds plūsmas pārskat par gadu, kas noslēdz 2020. gada 31. decembrī. Finanšu pārskatu pielikumu, tai skaitā finanšu pārskatu posteņu skaidrojumu. Grāmatības uzskaits, principu aprakstu, gada pārskats, sagatavošanas principu aprakstu un finanšu instrumentu risku pārvaldīšanas aprakstu. Mūsuprāt, Kandavas novada domes finanšu pārskats sniedz patiesu un skaidru priekšstatu par Kandavas novada domes finansiālo stāvokli 2020. gada 31. decembrī un par tās darbības finanšu rezultātiem un naudas plūsmu gadā, kas noslēdz 31. decembrī. Gada pārskats ir sagatavots saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem 344 gada pārskats sagatavošanas kārtība
prasībām. Līdz ar to tas būtu šobrīd no manas puses viss. Ieteikums vadībai arī ir vēstule uzrakstīta, bet šobrīd jūs visi esat atkarīgi no novada reformas, no tā, ka jums ir jāsagatavo slēguma pārskats. Es vēlu jums visiem izturību, laicīgi veidot inventarizācijas komisijas. Vienīgais es vēl gribu atgādināt, ka jums arī ir saistoši ministra kabineta noteikumi 87 grāmatības uzskaits kārtība budžeta iestādēs, kas saka, ka tas zemes, kas bija iegādātas, un arī 20. Gada zemes, kas 10. Gadā jau vienreiz bija vērtētas pēc kadastrālās vērtības, tās arī ir līdz 31. Decembrim jānovērtē šajā gadā. Ja jūs šo darbu viņa būsiet iesākuši, es domāju, pie tiem, pie kuriem jūs pievienosies, būs tikai jums pateicīgi. Ja jūs šo darbu nepaspēsiet, tad, protams, to darīs jau jaunā novada doma, kuras pakļautībā, nu, tātad, vai kuras kurai jūs pievienosieties klāt pēc novada reformas uzsākšanas. Ko es gribētu teikt par inventarizācijām? Protams, ir jādomā, nekas nemainīsies mūsu dzīvē, tāpat kā šajā gadā arī jūs veicāt gada pārskata inventarizāciju. Arī mēs kā revidenti pieslēdzāmies tālināt un arī skatījāmies Zoomos un iespējamos citos tehniskos līdzekļos, kā jūs veicat inventarizāciju. Tieši tāpatās jums ir jāplāno komisijas, jāplāno cilvēkus, jo jums ir jādara ļoti liels darbs. Vienlaicīgi es domāju, ka viņš ir jānoformē kā slēguma pārskata un nodošanas pieņemšanas inventarizācijas pārskats. Un ja jums kā pašvaldībai nav iebildumu, tad būtu ļoti labi, ka jūs šai komisijā arī iesaistītu tukumu pašvaldības jau cilvēkus, kas varētu tā arī teikt, piedalās pie pieņemšanas. Bet es nevarētu teikt, ka tas ir jādara 100%, jo ja jūs to darīsiet pēc novada vēlēšanām tajā mēneša laikā uz stāvoklus 1. Jūniju, pēc tam ar kustības pārskatu, tad jā, bet daudz pašvaldības vienmēr saka tā, ka es negribētu, ka pa manu pašvaldību staigā citi, kamēr nav notikuši vēlēšanas, lai neizmantotu kādu rīku, varbūt pret jums pašiem, varbūt vēlēšanās, lai neietekmētu vēlēšanas rezultātus. Tāpēc jums ļoti jāpārdomā rūpīgi ir jaunie inventarizācijas datumi, uz kuru brīdi jūs sākat inventarizāciju un kurā brīdī jūs varat jau kā pie nodošanas pieņemšanas akta vai pie inventarizācijas komisijas piestaistīt jau iegūstošās vai, es nevaru pateikt tā, man pievienojamās vai pie kā jūs pievienoties pie tukuma, jā, tātad tukuma pārstāvs, kas varētu arī piedalīties jūsu komisijās. Tas ir tas ieteikums pārdomām, kā labāk, lai nekaitētu sev, lai būtu progresīvs darbs, jo nekur jau jūs nepadozudīsiet, jūs to vien arī tomēr arī nākotnē būsiet un kopīgi arī strādāsiet. Tas būtu ieteikums no manas puses arī viss. Paldies! Paldies! Izturību, veiksmi vēlēšanās, visiem, lai izdodas iecerētie plāni. Paldies! Sandra, varbūt jums ir kaut kas, ko piebilst, uz ko mums ir jāvērš uzmanība, varbūt kaut kas jums nepatika revidentiem, kaut kas šaubīgs bija. Nē, uz doto brīdi ir jums, ir, protams, ir šīs zemes, kas jums ir zem šīs, tagad uzreiz šitiem neatcerēšos, jūs bija zem gāzes svada, zem naftas svada, ko jūs tā kā esat parādījuši zem. Parādījuši zembilancē, kaut ko esat palikuši, ja arī reģistrējuši uz savu vārdu. Nu, jums būtu jāvienojas, kaut ko jūs darat ar šo zemes, zem šī naftas vada un vai šīs naftas izbūdes. Noteikti, bet es tagad to galvas neatceros. Bet jums ir šobrīd zembilancē zeme, kas, par ko jūs tā kā uztraucaties vai attiecībā uz to, vai jums nebūs jānes atbildība par to, kas notiek uz jūsu zemes. Tas mums būtu tā kā jāsakārta jautājums. Vairāk īsti mums tā tieši kā grāmatvedībai, ko aizrādīt nav. Ar Daci, galveno grāmatvedību finanšu, es varētu teikt direktori, es ļoti apmierināta ar viņas darbu, un es ceru, ka arī pēc reformas viņai būs vieta pašvaldībā. Paldies. Jā. Vai deputātiem varbūt ir jautājumi revidentei? Ja jautājumu nav, paldies, Sandra, un uz turpmāku sadarbību. Paldies, uz redzēšanos vēl veiks. Visu labu, atvainojiet par kavēšanos. Nekas. Un tātad turpinām domas sēdi, un mums darba kārtībā šobrīd ir numur 7. Jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumiem. Tātad ir saņemti divi iedzīvotāji iesniegumi, kuri lūdz ar 1. Aprīli samazināt nekustamā īpašuma nodokļa summu par 50%, ir
viss pārbaudīts, ka šie cilvēki atbilst noteiktajam tātad statusam, uz ko mēs varam šo te atlaidi atvieglojumus dot. Un mēs, mans priekšlikums tātad ir arī atbalstīt šo te lēmumu projektu, bet varbūt deputātiem ir jautājumi. Deputāti ir iepazinušies, cerams, lēmuma projektā ir arī aprakstīts, kas tās par personām un par ko tad viņām ir šie te atvieglojumi. Ja jautājumi nav, Alūdzu Romek. Nu, nav, man jautās, vienkārši es domāju, tur jau, ja jau viņi atbilst, nu kāds tur var būt, godīgi sakot, jautājumi un kādas problēmas. Ja? Jo parasti jau skatu cauri, jau kurš neatbilst, to tiem arī noraida. Tā kā es domāju, ka te viņi atbilst, tad nav nekādi jautājumi, vienkārši jābalst. Nu, mazums, kas varbūt kāds piemirsts ir. Parasti jau ir atspoguļot šeit kaut kas. Nu. Jā. Labi, jūris, paldies. Jūris, jūris. Nekustamo īpašumu nodaļas jūris, tātad šo te visu pārbaudu. Lūdzu, Rekus Gunta ir, Sīmane, ko tu vēl gribi kaut ko piebilst? Jūris ir? Jā, es visu cirtēju. Pārbaudījusi es visu, jā. Veicināti. Šī gadījumā ir vienkārši tāda maza niansa, kad īpašums sastāv no vairākām zemes vienībām, es jau to teicu komitejā, vienai personai divas vienības, vienai trīs, un mēs dodam atlaidi tikai par to apbūvēto zemes vienību, kas ir nepieciešama dzīvošanai, nepieciešamo ēku uzturēšanai. Pārējās ir lauksaimniecības zemes, par tām pēc mūsu saistošiem atlaide nepienāks. Labi, paldies. Ja jautājumu nav, tad vai varam balsot kā lēmumu projektā un atbalstīt šīs te nodokļu atlaides, kas par? Tā, atturās. Pret nav. Paldies, lēmums pieņemts vienbalsīgi. Astotais darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas 2021. Gada 25. Marta saistošajiem noteikumiem numuru 9 par reklāmas un citu informatīvo materiālu izvietošanu publiskās vietās Kandavas novadā precizēšanu. Tātad mēs šos noteikumus apstrādājām, bet saņēmām atpakaļ no vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas mazliet iebildumus un lūkšu Jānim Azitānam tātad izskaidrot. Labdien! Jā, saņēmām iebildumus saistošiem noteikumiem un nu, tā kā ierosinājumus varam, kas saistīti vairāk ar to, ka jāapvieno pāris punkti savā starpā, kas redakcionāli ir ļoti līdzīgi pašā tekstā. Jāizslēdz daži punkti ārā, kuru regulējums jau noteikts ir likumos vai citos MK noteikumos. Un tāpatās arī vēl arī vieniem iebildumiem nepiekritām, 2.14 punkts, kurš nosaka izkārtnes terminu skaidrošanu. Mēs tā kā vēlējāmies viņu paplašināt šo terminu, bet nu, ministrija norādīja, ka izkārtne arī ir skaidrota jau citos noteikumos, bet nu, mēs tam tā kā vēlamies saglabāt mūsu skaidrojumu, jo viņš ir paplašināts un pielāgots vairāk mūsu nepieciešamībām. Un, nu jā, tas ir arī galvenais, ko varētu teikt par šo. Labi, paldies Jānim, vai ir jautājumi? Ja jautājumi nav, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā un veikt tātad minētos precizējumus, kas par? Atturās? Pret? Nav, paldies vienbalsīgi. Devītais darba kārtības jautājums par Kandavas novada domas saistošo noteikumu numuru 11 grozījumu Kandavas novada domas 2019. Gada 29. Augusta saistošajos noteikumos numuru 12 par sociālās palīdzības pabalstu piešķiršanu apstiprināšanu. Skatīt sociālo un veselības jautājumu komitejā, tāpēc lūkšu Dainu Rozenfeldu, kā komitejas priekšsēdētāji informēt par šo lēmumu projektu. Jā, mēs šo jautājumu izskatījām komitejas sēdē. Būtībā jau tā īsi sakot, lai saprastu visi deputāti, praktiski tas ir saistīts ar to, ka vienots būs noteikumi vienoti, vienota formula, ja tā drīkst arī izteikties, būs visā Latvijā, kā piešķirt pabalstu. Un šajā sakarībā arī mums ir taps lēmuma projekts, ja, un es domāju, ka nekāda iebildes nav. Arī komitejas sēdē nekādas iebildes nebūs, nav bijuši, nebija. Tā kā būtībā es piekrītu projektam, aicinu par viņu arī balsot. A, varbūt, ka Kauliņas kundze varētu papildināt man. Lūdzu, Marita. Labdien visiem. Jā, es nedaudz varbūt papildināšu, ka runa ir tieši par dzīvokļu pabalstu.
tagad viņš sauksies kā mājokļa pabalsts. Un šie grozījumi bija nepieciešami tāpēc, lai neizkristu no iespējas šo pabalstu saņemt cilvēki, kas dzīvo vieni vai vientuļie pensionāri vai divatā, kam ir pensijas, kur ienākumi atbilst maznodrošinātajam statusam, bet ieliekot šos ienākumus formulā, viņi dzīvokļa pabalstu nevar saņemt pēc šīs vienotās formulas, jo viņiem nesanāk tas. Un tad tiek dota pašvaldībai iespēja šai formulā ielikt koeficientu, lai varētu atbalstīt šos te cilvēkus ar mājokļa pabalstu, lai neiznāk situācija, kad viņi maznodrošināto statusu nokārto, bet paredzēto dzīvokļa pabalstu, viņi mājokļa pabalstu viņi nevar saņemt. Un tāpēc šis koeficients ir ielicis 3. Tas ir paredzēts vientuļajiem pensionāriem vai diviem pieaugušajiem pensijas vecuma cilvēkiem, kas dzīvo kopā vai personām tur ar invaliditāti, lai šīs grupas atbalstītu un viņi neizkrist no iespējas saņemt pabalstu. Labi. Paldies, lūdzu, Romikam jautājums. Tā, tad sanāk tā, ka tas dzīvokļu pabalsts vairs nav, bet viņš būs tagad kā mājokļu pabalsts, ja? Tad viņš galīgi nav svītrots, un kas ar tiem Černobiļiešiem tie ir galīgi svītrots, ja? Tur jau pabalsta vispār nebija. Tur bija, kas izsvītrots. Jā, tur bija izsvītrots arī paciņas, jo to var atdot sabiedriskajām organizācijām, kuras katru gadu uz Ziemassvētkiem piedāvā kādam pasniegt paciņas, un tad mums ir jāsaka tā, mēs brauksim ar paciņiem, vēl kāds brauks ar paciņām, un šīs organizācijas vienkārši pārklājās, tie cilvēki ir tik, cik ir. Kad kāda no sadaļām... Labi, pa mājokli. Tātad tas būs tagad mājokli pabalsts, un tur bišķiņ mainās jau tiem koeficientiem kritērijiem. Kāpēc jautāju, jo mums arī Gunda var pateikt arī, mums ir jūs lēmums pārsūdēts, ja, administrīvo aktu strīdus komisijā. Ja, nu, te mēs viņu varbūt neapspriedīsim, bet vienkārši tāpēc es arī interesējos, kā tur ir tāds, tagad ir mājokļu pabalsts. Mājokļu pabalsts. Kā spēkā tas mājokļu pabalsts? Ar 1. jūliju, šīs izmaiņas būs ar 1. jūliju. Jā, ministra kabineta noteikums stājās spēkā ar 1. jūliju. Tad tagad šito pusgadu nav nekas, ne dzīvokļu, ne mājokļu. Ne, ir dzīvokļu pabalsts, joprojām ir. Ir. A, kāpēc tajos nedēvāt viņai? Dodam, bet tur bija situācijas, var pateikt, tur situācija ir tāda, ka nevar piešķirt pabalstu uz nēsošiem, saistošiem noteikumiem, jo vientuļajiem pensionāriem ir šie noteikumi ir vairs nav. Viņiem jākārto trūcīgs vai maznodrošināts. Nē, viņi trūcīgs. Ja viņš ir trūcīgs vai maznodrošināts, viņu var saņemt. Jā, protams. Nu, bet šitā mājokļu pabalsta atkal ir tie pensionāri, jā, tie vientuļajiem. Jā, šajā arī... Vientuļš ir jābūt jau. Nē, vientuļš vispār nav jābūt. Tas nav nekāds status vientuļš. Tas nav, jā. Nē, visiem ir līdzīgi izvērtējums. Ja ienākumi ir līdz 354 vienai personai, tad viņš var būt maznodrošināts. Nu jā, nu te ir. Tad aprēķinā mājasaimniecības ar vienu pensijas vecumu personu. Ja? Tad jā, tā jā. Pat par sevi. Bet tikai tam pensijas apmēram jābūt kaut kādam tur, jā? Jā, viena pensijas vecuma persona. Nu, nav starpība, vai viņam ir bērni vai nav bērni, ja viņš dzīvo viens, šis cilvēks. Nu, jā, labi, man vēl ir jautājumi, bet tas jau attiecās, to tas nebūtu šeit. To jūs pēc tam, jā, tur varbūt ir notikusi kāda kļūda, tas ir jāpārbauda. Jā. Tas ir cik, jā. Labi, vēl ir jautājumi par šo. Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās. Pret. Nav, paldies, lēmums pieņemts vienbalsīgi. Desmitais darba kārtības jautājums par projekta dabisko zālāju atjaunošanas dabas parka Abavs Senlai Kandavas novadā. Latvijas vidas aizsardzības fonda aktivitātei bioloģisko etīgo zālāju atjaunošana, pieteikuma, iesniegšana un līdzfinansējuma. Tātad lūdzu lūkšu informēt Sintiju Pokino attīstības un plānošanas nodaļas vadītāju. Ja, Latvijas vidas aizsardzības fonds izsludināja projektu konkursu aktivitātē bioloģiski vērtīgo zālāju atjaunošanu īpaši aizsargājumās dabas teritorijās. Tad šī projekta ietvaros plānojam veikt dabisko zālāju atjaunošanas pasākums, kas būtu krūmu ciršana, celmu frezēšana, pirmreizējā pļaušana. Darbi tiktu veikti Čužupurvam kūrorta ielas pļavās. Un kopējā platība zālāja atjaunošanai ir 27,55 hektāri. Projekta kopējās izmaksas ir 39,555 eiro, no kuriem publiskais finansējums būtu 33,621 eiro un 75 centi,
un nepieciešamais pašvaldības līdzfinansējums 5 933,25 €. Labi, paldies, vai ir jautājumi? Lūdzu, Romek. Tur tie zālē tiek atjaunot pļaujot un raujot celmas, ja? Kā tas ir? Viņi tiek atjaunot. Tā ir pļaušana un celma raušana. Un kā tā, tas nozīmē atjaunot? Kā? Sintī, lūdzu, paturpina. Jā, tur katrā vietā attiecīgi tiks noteikti darbi, kas ir nepieciešami, lai šos bioloģiski vērtīgos zālājus saglabātu, atjaunotu, sakoptu. Citās vietās tā ir celmu griešana, pļaušana, celmu frēzēšana. Citās vietās tie ir krūmi, koki, nu kas traucē. To nosaka speciālists, kur kas ir jāizdara, lai tie zālāji smuki augtu un atjaunotos. Ja viņi paši atjaunosies, vienkārši viņiem jārada apstākļi. Jā, tieši tā. Jānopļauj vecā kūlu, ja? Jā, jāsavāc sienas, lai viņš nestāv uz lauka un tā kā nerada neatbilstošas apstākļus. No, jā. Nu, paši viņi neaug. Jā, no, tur viņiem grūti aug. Tie projekti tādi ir, tad pļauj abā, es nekad neesmu redzēt, kur jā. Tā nopļauj tā zāle. Būs vēl. Vēl nav izpļauj. Pļaus tikai, paldies. Jā, vēl pļaus. Pagājuši gadu vai es pagājuši gadu. Nu, jāgaida, lai zivtiņām arī ir forši un lai viņām ir savi nārstošanas laika, mēs jau nevaram tā iet un pļaut, ka viņas negrib. No jā, nārstošana un līgs dola bēšana, Romek, ir tagad šitas te periods. No jā, no jā. Tad ērgļi aizgāja bojā, te redzu. Nu, re. Labi. Paldies, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās, pret, nav, paldies, lēmums pieņems vienbalsīgi. 11. Darba kārtības jautājums par Zemes vienības ūdens tornis Liepās nodošanu bez atlīdzības. Jau iepriekšējā domas sēdē mēs tātad skatījām jautājumu par tātad depo būvniecību, kurā vietā tad tiks uzsākt šita ugunsdzēsības depo būvniecība. Un tā kā Zeme izrādījās skandalos komunālajiem pakalpojumiem, mēs esam veikuši tātad šo te īpašumu atgūšanu pašvaldības īpašumā. Un līdz ar to tagad mums ir nākošā kārta pienākus, lai laitāk process laitāk notiktu uz priekšu, ir šī te Zeme jāatdod tātad valsts nekustamo īpašumu, respektīvi iekšlietu ministrijai bez atlīdzības nekustamo īpašumu. Jā, tai aģentūrai, tas ir iekšlietu ministrijas nekustamo īpašumu aģentūrai. Varbūt ir jautājumi par šo. Lūdzu, Daini. Kas tu ūdens tur novāks? Kam mūs gliksim pa pienākumu to darīt? Komunā? Tur jau, tur pats tonis, man liekas, nemaz nav vairs. Egīlu, tu var pat... Nav, protams. Dod Egīlus. Nu jā, viņš jau sen ir novāk. Nu, tur novākts. Bet baigs nosaukums, ūdens tornis un Liepas. Zemes gabala nosaukums. Zemes gabala sauc. Es runāju par zemi, bet izrās nosaukums ir ūdens tornis. Nu, tāds viņš ir kadastrā ierakstīts. Ā, kadastrā ierakstīts. Jā, skaidrs, tam man ir pilnīgi. Ūdens tornis, kukus nevarēs nojaukt. Viņš jau nav. Nav ko jaukt. Jau nojaukt. Ir jau viens nojaucis. Labi, vai vēl ir jautājumi? Ja nav, vai mēs varam balsot kā lēmumu projektā par tātad par šo te īpašumu atdošanu bezatlīdzības lietošanā iekšējot ministrijai. Kas par? Tā, atturās. Pret. Nav, paldies, vienbalsīgi. 12. Darba kārtības jautājums par pārmaksātā nekustamā īpašuma nodokļa atmaksijā Latrostrans. Tātad arī skatīts finanšu komitejā un tātad šī piesvedība ir ilgusi no kaut kā 2012. Gada, bet lūkšu juristu Jāni Mazitāni izskaidrot situāciju deputātiem, kas nepiedalījās komitejā. Jā, tad šo gada 3. Februārī bija apgabala tiesas spriedums šajā lietā, kas no 16. Gada ir tiesvedība mums. Un šī lieta jau bija tikusi izskatīta arī augstākajā tiesā, un toreiz tiesa atcēla apgabala tiesas spriedumu, kurš bija pretējis šim spriedumam. Šis spriedums tad pasaka, ka ir jāpārreikina
valsts kadastrālā vērtība šīm te īpašumam Latras Trans runa par naftas vadiem. Un pašvaldībām jāpārēķina nekustamā īpašuma nodoklis. Tad esam saņēmuši un pārēķinājuši esam nodokli un sanāk, ka mums ir jāatmaksā 49 086 eiro Latras Transam. Tad no komitejās izskanēja deputātu aicinājums sazināties ar Latras Transu par to, vai varam atlikt maksājumu, sadalīt varbūt uz gadu, diviem vai citādā veidā. Es sazinājos ar advokātu, bet nu, tur ir tā, ka, protams, viņi ir gatavi sadarboties, bet nu, visam visu laiku iet nokavējumu naudas, tiks skaitītas, tā kā šobrīd arī viņi vēl grib no pašvaldībām piedzīt arī nokavējumu naudu, kas ir no tiesvedības uzsākšanas brīža, tie ir vairāki gadi, un mūsu gadījumā tas būtu 27 tūkstoši, tad viņi uzskata, ka viņiem ir tiesības saņemt šo te naudu, kas it kā viņiem bija visu laiku iesaldēta, varētu to saukt tā. Atsaucās viņi uz to, ka viņiem jau ir līdzīga prakse ar valsts ieņēmumu dienestu, kad PVN bija tā kā naudiņa iesaldēta, kur viņi vinnējuši esot, bet nu, tajā gadījumā valsts ieņēmumu dienests bija viņiem nu, tiešais atbildētais tā kā lietā īstais vaininieks. Mums šeit ir valsts zemes dienests tomēr tas, kurš ir veicis nepareizu kadastrālās vērtības aprēķinu, un mēs esam tikai pastarpināti. Līdz ar to es domāju, ka šeit tomēr būs tiesvedības kādreiz par šo te, nu, naudas summu, bet nu, šobrīd to, ko tiesa nosprieda, tie 49 tūkstoši mums šobrīd ir jāsamaksā. Par pārējo jau mēs kādreiz gan jau vēl atgriezīsimies. Un varbūt Jāni piepakomentē vēl ko cits pašvaldības, kuras arī ir šajā pašā nu jā, kontekstā dara. Arī. Sešas pašvaldības, Ventspils, arī Tukums, Talsi, Auce. Nu, jā, visām pašvaldībām ir jāatmaksā līdzekļi. Tad, kad bija apspriede mums vēl, kad vēl varēja šo apgabalu tiesas spriedumu tā kā pārsūdzēt, es sazinājos ar pilnīgi visiem pašvaldību juristiem un arī valsts zemes dienestu. Nu, neviens tā kā neņēmās viņu pārsūdzēt, jo nebija tam neatams tiesisks pamats, jo augstākā tiesa būtībā visu bija jau izanalizējusi un kur vēl augstāk mēs varam tiekties būtībā. Nu tā kā visi to maksās. Strīds būs par šo te nokavējumu naudu, ko no visiem vēlās viņi piedzīt. Advokāti gan saka, nu ātrāk izdariet to, kamēr mums ir laba vadība Latras Transā, tikmēr viņi labvēlīgi, jums būs nezin, kā būs vēlāk, bet nu, es tā neuzskatu īsti, ka jāsteidzās būt. Labi, paldies, vai ir jautājumi par šo? Lūdzu, Romek. Nu jā, es jau te jāpiekrīt Jāniem, es neuzskatu, ka jāsteidzos. Tas jau viņu darbs ir teikt, davai viņiem liek klapats, nebūs nekāda prasība, jāceļ tiesā nekas. Labprāt, viņi visi aizies kaitiņas samaksās un okei. Okay. Vai tikai piebrāt, nevar zināt, vai piespriedīs ar to. Ja tur ir zemes dienas pie vainas, nu jā, nu vienīgās es jau te domāju, vispār jau pašvaldība ne pie konā pie vainas. Jo to zemes, sākotnē jau zemes dienas to vērtību jau aprēķināja, un pašvaldība tikai iekasē. Nu, nu labi, varētu teikt tā, ka nu, pašvaldība to nav tā kā saņēma, nu tā kā lai dod atpakaļ. Ja. Bet vainīgs jau bija tas zemes dienas, tad varbūt, ka viņiem arī tur, es nezinu, bet nu labi, es sapratu, ka neviens jau tiesi lēma tā, tad tā tas arī ir. Bet ar to nokaviem nav daļas piekrīt, ka nevajadzētu steikties. Mm-hmm, jā. Labi, paldies, vai vēl ir jautājumi? Ja jautājumu nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, tad veikt pārmaksamā tā nekustamā īpašuma nodokļa atmaksījā Latras Trans 49 086 eiro 62 eiro centi. Un tātad līdzekļus paredzēt no Kandavas novada doma 2021. Gada budžeta. Kas par? Atturas. Pret nav paldies, lēmums pieņems vienbalsīgi. 13. Darba kārtības jautājums par investīciju plānu 2021. Gadam redakcijas aktualizēšanu. Tātad arī skatījām komitejā, bet varbūt arī vēl ir nākuši klāt arī nu, precīzākas varbūt summas un jautājumi. Un apmēri varbūt tad lūkšu arī Sintijai informēt par šo jautājumu.
tā, kaut kas man te notikās. Nu jā, tā tad saistībā ar tiem papildus ienākumiem, tad tika precizēts investīciju plāns šī gada, kurā tika iekļauti vairāki papildus darbi. Lielākie no tiem ir Abavas ielas, Tals ielas, Meža ielas, Daigonas ielas seguma atjaunošana, Ļavas ielas izbūve. Tad vēl tiek plānota pie Daigonas ielas automašīnas stāvvietu izbūve, lai radītu drošāku gājēju pārvietošanos pie virvi trases teritorijas un pie peldbaseiniem. Cēres skolas fasādes atjaunošana arī ir pārlikta tā kā uz pašvaldības budžetu. Attiecīgi tā kā tas nav vairs prioritārais projekts. Vēl ir iekļauta Cēres pagasta estrādes pārbūve, sporta halles trenažieru zāles aprīkojuma iegāde, Briedumu sociālās mājas Briedumu jumta seguma atjaunošana, Zemītes pagasta pārvaldes ēkas jumta seguma atjaunošana, vides pieejamības nodrošināšana un atpūtas vietas sakārtošana pie Kandavas muzeja. Un Kandavas kultūras nama fasādes remonts, kā arī veselības takas izveida pie Tetriņa ezera un digitāla vides informācijas stenda novietošana Kandavas pilsētā, kur varētu publicēt tā kā afišas digitāli un nebūtu nepieciešami baneri. Kā arī ir roteļu laukumi pagastos, katrā pagastā pa vienam roteļu laukumiņam jaunam. Nu, vairāk gan rotaļu iekārtas viņiem nepieciešamās. Nu, tie tādi lielākie darbi, tur sīkumos visus, tā kā neuzskaitu. Tā, paldies, var jautājumu Sintijai. Tā, Signe pirmā laikam dāmām priekšā, tad Dainis. Pilnīgi taisnīgi. Paldies. Labdien visiem. Nē, es tikai nu, papildinātu to jau, ko jau es teicu vienā no mūsu apspriedēm. Varbūt, kad ja no kāda projekta paliek naudiņu pāri, iekļaut tomēr to par Briedumu centrālās apkurs to ieviešanu. Nu, vienkārši to zem kaut kādas svītriņas vai krustiņu apakšā kaut kā piezīmēt, jo skatoties, kas notiek valstī ar tām visām dekšanām, man tomēr gribētos, ka mēs pie tā, nu, to turam pulsu, rokus pulsu un bišiņ varbūt, kad varam. Man vienkārši tāds komentārs tikai par to, kāda gadinājums. Bet tā viss ir kārtībā jauki, ja mēs to visu realizējam, vienkārši fantastiski. Bet paldies. Šis ir piefiksēts un tiks ņemts vērā, jā. Paldies. Labi, paldies, lūdzu, Daini. Es jau uzreiz parādus, kur ir naudiņa. Signes ieteikumam. Mani jautājums tāds. Kā var rasties Meža ielas seguma atjaunošana, asfaltēšana iekavās, ka tas mežā sākās un mežā beidzās? Es nezinu, kas to izdomājas, ka tur vajadzētu asfaltēt. Tur ir divas mājas, un tas ir viss. Vairāk tur nekas nekad tālāk nebūs. Kāpēc vajag tā? Un te ierakstīt iekšā interesanti tas, ka ierakstīts cits. Kas ir cits? Tas ir kredīts. Tā arī vajag rakstīt. Kredīts tas ir 27 tūkstoši, ja? Un te ir 32 tūkstoši kopumā. Nu, kāpēc vajag to ielu asfaltēt? Kas to ir izdomājis? Kāpēc mežā vajag ielu asfaltēt? Kur segums ir tīri normāls un var braukt? Smilšs segums tur ir. Tā. Kas par to atbildēt? Šis tika iekļauts pēc deputātu iesnieguma. Kas par deputātiem? Kas rakstīja iesniegumu? Dūte var atbildēt. Tur saņēmām iedzīvotāju iesniegumu. Ar, nu, tagad nepateikšu. Vairākiem parakstiem tas nebija. Iedzīvotāji tur, jā. Nē, tur bija vairāk dāņu. Ģimene. Jā, to ielikām šajā projektā. Ja jūs to atbalstīsiet, tad īstenām, ja nē, tad jautājums, jā. Nu, bet tev pašam neliekas, Egil, ka nav rīpa? Pašam neliekas, man liekas, ka Grants ielas pilsētas teritorijā būtu jāsakārto, viņas grūti. Jā, bet viņas ir jāputekļo, teiksim, arī tūlīt būs sāksies putekļu sezona, un tas ieguldījums nu, atmaksāsies, un tāpat dzīves kvalitāte šai pašai viesmājai, tur pieteikoši daudz cilvēku. Jā, viesmāja. Jā, tur atrodas viesmāja. Jā.
Man vienkārši interesē, kas ir šie deputāti, kas lūdzu. Nav deputāti, Sinti, bišķi nepareizi, viņai tā informācija nebija. Deputāti nav. Nebija pilnīgi, jā, tur nebija deputāti ierosināts, bet tas bija iedzīvotāja iesniegums. Iesniegums reģistrēts domē. Nu, iedzīvotāji jau nenosaka glūši, ko mēs asfaltēsim. Ne, iedzīvotāji nenosaka, bet vidū, mēs... vidū. Mēs iedzīvotāji vēlmes un liekam jums priekšā, varam jums zinām šādā veidā. Arī deputāti vēlmes bija. Tā kā es pilnīgi un galīgi nepiekrītu, un šo naudu noteikti ieplānot briedumu apkurs sistēmas atjaunošanai. Žēl, ka tie radiatori mums pazūd nezināmā virzienā. Tā būtu vēl ētāk tas bijis. Tā kā es aicinu par šo jautājumu atsevišķi pa Mežu ielu balsot. Tā, labi, paldies. Vēl ir deputātiem kādi jautājumi? Lūdzu, Romek. Kur ir Pļavas iela? Pļavas iela atdalās no mazās skolas ielas sākumā. Te, kur no Rūmenis ielas nogriežās un mazās skolas iela, kur ir tādi 2,90 grādu līkumi, un tur ir kaut kādi 5-6 abūs gabali šajā brīdī. Bet iedzīvotāji ir ievilkuši komunikācijas, tur ir elektrība, un tur ir būvlaukumi. Tur notiek privāta māja būvniecība. Un tur prasītos to ielu izbūvēt. Tur nekas nav, tur ir laukā iebraukts pēdas. Nu, kas tur tiks darīts, Egil, konkrēti? Tur tiks norakts melnzemes, ja auglīgās zemes slānis, iepildīts smilts, tad ir grants, un tad skatīsimies, ja tas sanāk nauda arī seguma asfalti, ja ne, tad granti atstāja. Bet vismaz kaut kas izbūvēts, lai tur nav pa māliem. Jā, es piekrītu tam, mēs piekrītu. Bet tur visam ir būvniecības iecerta, tur vajadzīgi projekti. Tikai ne asfaltēšana, bet pārējais ir ļoti pareizi. To arī likums pa pašvaldībām nosaka viens no punktiem. Ka mums jāsagatavo piebraucamais ielu vai ceļš, kas, kad notiek būvniecība abūs gabals. Tas ir tu es nezinu likumā, kurā pantā, tad neesmu dzirdējis. Ir tā, lai palasīt. Jā, palas uzmanīgi tad būs, jā. Jā, uzmanīgi. Labi, paldies. Vēl ir kādi jautājumi? Tā, vai mēs, lūdzu, Romek, vēl tev jautājums? Tajā īdes ir tur tas sociālā centra pārbūva arī ietilp. Tā jau bija iepriekš apstiprināta. Tā bija iepriekš apstiprināta. Tad šitā jau viņa nav te. Es tā skatījos nevaru ieraukt. Tā viņa nav. Viņa ir šitā jā. Šeit ir, ja mums galvenokārt jābalso par papildus jautājumiem. Nē, tas nav. Tas ir galveno. Tad vajag izlīt. Par tu investīciju plānu jau vienreiz ir nobalsots, viņš ir apstiprināts, šeit ir nākuši klāt grozījumi, mēs balsojam klāt par grozījumiem. Tas balso, tas nebalso, nebalso. Skaidrs. Lūdzu, vai vēl ir jautājumi? Vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Bet man bija priekšlikums balsot par Mežu ielu. Nu, bet ja skatīsimies, ja deputāti vairākums apstiprinās šo te plānu, tad tas nebūs vajadzīgs. Nē, jābalso vienalgi. Nu labi, un tad balsojam, vai Meža iela mēs skatāmies atsevišķi, lūdzu, kas par to, ka mēs skatāmies atsevišķi. Nē, atsevišķi, vai viņi atstāt vai neatstāt. Tad, nē, jā. Par atsevišķi, par lēmumu, par Meža. Es saprotu, ka tev patīk šitā duļķo tūde. Lūdzu, kas par Meža ielas atstāšanu investīciju plānā? Nē, par Meža ielas izņemšanu no investīcijas plānu. Un iedot matkulē. Naudu skolai, ko nozaga radiators. Labi, lūdzu, kas par? Romeks un Dainis atturās. Paldies, cienījumie kolēģi. Pret. Labi, tātad pārī atturās vai pret. Un tad lūdzu, tad atkal par kopīgu. Kas atturās, man interesē, es gribu pierakstīt. Kas atturās? Kas atturās? Pēc. Signe. Atturās. Paldies, Signe, tev. Tātad pārējie pret. Vēlēšanās tev novēlu panākumus. Labi, paldies. Un tad tālāk mēs tad atgriežamies pie lēmumu projektu un balsojam par tātad šo te lēmumu projektu jautājumu apstiprināt investīciju plānu 2021. Gadam aktualizēto redakciju. Kas par? Atturās. Atturās Romeks. Pret. Dainis. Dainis. Labi, paldies.
Šeitās darba kārtības jautājums par Kandavas Nova domas noteikumu grozījumu Kandavas Nova domas 2014. Gada 29. Decembra noteikumos noteikumu par Kandavas Nova izglītības iestāžu izglītojumu un pedagogu apbalvošanu. Apstiprināšanu skatījāmies ar izglītības kultūras sporta komitejā. Lūdzu, Signi Ezeriņu kā komitejas priekšsēdētāju aicināšu informēt. Jā, tātad mums ir jāveic grozījumi noteikumos. Jo sakarā ar to, ka Kandavas Nova 2021. Gada budžetā bija jāiekonomē nauda, tad skolu direktora kolēģi lēma, kad naudas balvas kā tādas piemiņas balvas būs visiem, gan skolniekiem, gan skolotājiem, bet skolēni saņems naudas balvas, bet skolotājiem naudas balvas šajā gadā netiks piešķirtas. Un līdz ar to, lai mēs varētu lai būtu viss kā mūsu Kandavas sestostajos noteikumos, mums ir jāveic izmaiņas. Ja ir kādi neskaidrības vai jautājumi, es sapratu, ka tagad viss, ko Romeks mums ierosināja un bija neprecizitātes, tās viss ir izlabotas, tad, protams, Lienš Nikvalda to visu var vēlreiz izstāstīt, bet es aicinu atbalstīt, kā ir lēmuma projektā. Labi. Tātad arī tur panesās diskusijas mazliet par to, ka tās skolotāja balvas bija tādas salīdzinoši niecīgas, tur pat 3 eiro un tam līdzīgi, tāpēc, lai arī nebūtu tāda neizraisīta smaidu par šom par šīm te naudas balvām, tur tātad būs rīzāt kaut kādas piemiņas balvas. Jā, Romek, tev bija jautājums. Nā, nu kāds jautājums pārdomā, tur, kur izmainīs tas pirmais punkts, pēdējā vārdā viens burts jāsam maini. Vienkārši tāds, nu tas ir tā. Labi, Liene, lūdzu. Varbūt Liene ir komentārs. Nē, būtībā to, ko Romeks ieteica, mēs izmainījam, ja tur kaut kur kāda gramatiskas... Jā, nu tad, protams, Anita to pieliks to burtu, bet būtībā man vairāk arī nav ko piebilst. Vairāk nav, jā. Es piekrītu. Tikai vienkārši man ieliec acīs, tad es negribēju teikt, bet... Nē, nē, viss kārtībā, Romek, viss gramatikā jābūt pareizai. Kārtībā jābūt. Tieši tā. Labi, paldies, ja vairāk jautājumu nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā un tātad apstiprināt šos grozījumus par izglītības iestāžu izglītojumu un pedagogu apbalvošanu. Kas par? Atturās? Pret? Nav, paldies, vienbalsīgi. 15. Darba kārtības jautājums par sociālās dzīvumās telpas briedumu Matos pagasts Kandavas novads, izīrēšanu. Es nebalsoju. Tātad tu nebalsoji. Jā, es atvainojos, neredzēju, jo es nevar redzēt labu vīkumu šeit. Tātad piefiksējam, ja, kancelē. Okay. 15. Darba kārtības jautājums par sociālās dzīvumās telpas briedumu Matos pagasts Kandavas novads, izīrēšanu. Personai tātad, kur ir uzrakstījusi iesniegumu, skatīt sociālo un veselības jautājumu komitejā. Lūdzu, Daini. Jā, mēs to skatījām, mēs to atbalstījām un es domāju, ka viss kārtībā un aicinu deputātus par šo jautājumu nobalsot. Paldies, ir deputātiem jautājumu. Ja nav, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās? Pret? Nav. Paldies. Vienbalsīgi, 16. Darba kārtības jautājums par pašvaldības dzīvokļu Eglāja 4, Zantes pagasts Kandavas novads izīrēšanu, arī skatīts sociālo un veselības jautājumu komitejā. Lūdzu, Daini. Aicinu deputātus atbalstīt jautājumu, un jo tas arī izskatīts dzīvokļu komisijā, un nav nekādas pretensijas nevienam, lai dzīvo. Labi, paldies, vai vēl ir jautājumi? Ja nav jautājumu, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās? Pret? Nav, paldies, lēmums pieņemts vienbalsīgi. 17. Darba kārtības jautājums par pašvaldības dzīvokļu aizdzirši skola 8 Valteķa Kandavas pagasts Kandavas novads izīrēšanu. Arī lūdzu komentēt Daina Rozenfeld. Aicinu kā lēmumu projektā.
Dzīvo komisija izskatīs to jautājumu, viņi arī lūdz to jautājumu papildus izskatīt, kā papildus jautājumus izskatīt domas sēdē, un mēs arī to tā akceptējam, un iepazīstoties ar tekstu vispār, visi skaidrs atbalstam. Lūdzu deputātus arī atbalstīt. Paldies, vai deputātiem jautājumu? Ja nav, vai varam balsot, ka lēma projektā, kas par? Atturās? Pret nav, paldies, lēmums pieņems vienbalsīgi. 18. Darba kārtības jautājums par aizņēmumu transporta infrastruktūras projektu, transporta infrastruktūras attīstību Kandavas pilsētā īstenošanu. Ir noticis iepirkums, un tad informēt par šo lēmumu sagatavoju Sintī, ko tad arī lūkšu Sintī informēt. Jā, tātad šis ir pirmais projekts, kuru mēs tā kā sniedzam aizņēmumam, kas ir paredzēts COVID izraisīto seku mazināšanai. Šodien noslēdzies iepirkums, kura rezultātā tad tika noskaidrotas summas. Šī transporta infrastruktūras attīstība Kandavas pilsētā ietvaros paredzēts veikt Rožu ielas, Smilšu ielas, Tūju ielas, Uzvaras ielas, Posma un Vidzemes ielas seguma atjaunošanu, kā arī gājieņa celiņa izbūvi Sabiles ielas posmā. Un kopējā summa par šiem darbiem ar PVN, ieskaitot, sanāk 208,766 eiro un 42 centi. Līdz ar to tas nepieciešamais, tas aizņēmuma apmērs, ko mēs prasītu no valsts kases, būtu 177,451 eiro un 46 centi. Un pašvaldības budžeta līdzfinansējums būtu 31,314 eiro un 96 centi. Par iepirkumu tur varu pateikt to, ka katrā daļā bija divi piedāvājumi, tā kā cenas arī diezgan tādas līdzīgas. Tā, paldies, vai ir jautājumi? Lūdzu? Tā, stāksim Aigars. Pirmais pacēl. Man ir jautājums vairāk Egilam par Tūjielu, kad laika apakaļ runājām, ka Tūjielā nav izbūvēts komunikācijas, vai nebūs tā, ka uzlies, un man nekas nav pretī, bet to, ka uzlies un nebūs kaut kas tur jāgraiz, vai kas? Tūjielā ir visas komunikācijas, tur ir apgaismums jau gadiem ilgi, kanalizāciju pagājušajā gadā pārbūvēja, un ūdensvads jau arī tur bija, nu, tur, tā kā tur visi šajā brīdī. Tā. Raivis. Jā, man ir jautājums par Sabiles ielas, to gājēju celiņu. Ir atsevišķas izmaksas, nu, iepirkums? Jā, tā ir atsevišķa sadaļa, iepirkumam atsevišķa sadaļa, un gājēju celiņš, lētākais piedāvājums ir 46,000 bez PVN. Bet tas ir tikai tagad provizoriski nav vērtēt, tikai atvērti iepirkumi. Nu, ja tur viss būs kārtībā, tad tā cena arī būs. Nu, tā kā tas, visticamāk, tas ir... Tas ir mazāk par plānoto. Plānos mums bija 70, un tātad iesniegts ir par 46,595. Tev vēl PVN gan jārēķina klāt, tas vēl kā 10,000 klāt. Tā. Vai vēl ir jautājumi Romekam bija? Jā, lūdzu. Tad labi, tad man divi jautājumi. Par kuru pušu tad beidzot nolēm būvēt to celi? Braucot virzienā ārā no centra labo pusi. Par labo pusi, tomēr to kalnu, ka mūra būvēs, ja? Nē, mūra nebūvēs, tur mazliet līkumā kalnu noraksts. No, skaidrs, tā. Jo pa otru pusi tur... Nu jā, stāv. Pa otru pusi nevarēja, jo tur ir apgaismojums elektrības kabeļi, tur mums neviens nesaskaņos to. Tā kā tās risinājums izdomājums vislabākais pa šo pusi. Nu jā, skaidrs, es nevar oponēt, tāpēc, ka es varbūt ir labākais, jā. Bet, teiksim, par to finansējumu, tas viss ir pašvaldības finansējums. Vienkārši mums aizdevumu nedod visu, bet dod 85%, ja? Tas jau ļoti daudz aizņem. Vienmēr jau ir savu sadaļu pašiem. 100% jau mēs nezinu, kad vēl dod. Ne, nu mēs jau maksāsim visu to vienalga, tas aizdevums jau jāatmaksā. Vienalga, tas ir pašvaldības finansējums. Pa kurā gadījumā? Tikai viņš nav uzreiz jānamaksā, bet kā aizdevums. Jā, to mums neviens nedāviņa to nav. Tas ir tikai aizņēmumi. Jā. Labi, paldies, vēl ir jautājumi. Labas lietas, bet nu, jā. Tā. Ir Dainis pacēlis roku.
Inga, jautājums ir tāds. Es vakar aizvakar izkopēju dienas kārtību. Tur 18. jautājums vispār nav iekšā. Es jau darba kārtības domas sēdes sākumā par šo informēju, ka būs papildus jautājums, tā kā šodien ir noslēdzies iepirkums. Tad mēs varam virzīt viņu tālāk. Es to nedzirdēju. Es to nedzirdēju. Jo es vienkārši neizlasīju to lēmumu kā tādu. Nu, labi, nekāds iebildes tur nav. Tas viss ir vajadzīgs. Šodien tā tad noslēdzies. Un rītā mums ir jāskat Finanšu komisijā tukumā, kopīgi tajā četrā apvienoto Finanšu komisijas sēdē, un lai ātrāk tā tad virzās uz priekšu, jo parasti šos te aizdevumu pieprasījums ir jāiesniedz līdz 10. datumam, lai mēs arī ātrāk varētu kaut ko izdarīt. Tā lūdzu, Romek. Es tikai gribēju pateikt, kā tur bija, ka nav. Nu jā, manā tajā protokola arī nav, jā, bet 18. jautājums ir informatīvs jautājums, bet Anita jau atsevišķi atsūtīja to 18. jautājumu, tā kā man viņš te atsevišķi viņš ir. Ja? Viņš nav nu, viņš tev ir bez visa lēmuma projekta, tikai kā teikums, kā tā teikums. Tā iznāk, ka mums tagad būs jau 19. jautājums informatīvais, vai kā? 19. būs par atskaisšu izpildēm. No, jā, tad vēl nebija. Tad, kad Anita tev aizsūtīja. 18. tas bija. Šis ir 18. Tad viņi tev tik vienkārši... Jā, bet... Nu, viņi tev vienkārši aizsūta informatīvi, ka būs tāds jautājums, vēl nebija zināms šie te skaitļi, jo tikai 11. Jā. Pēc... Nu, vienkārši tad mums būs arī 19. jautājums. Jā, bet tas būs jau par atskaitē. Jā. Nu, tā kā bija, nu, bija skaitļi. Jā. Lūdzu, vēl ir jautājumi. Ja jautājumi vairāk nav, lūdzu, vai varam balsot kā lēmumu projektā, kas par? Atturās. Pret nav, paldies, lēmums pieņems vienbalsīgi. Un esam nonākuši arī līdz 19. jautājumam, tātad par domas priekšsēdētājs, tātad informatīvajiem jautājumiem, par domas priekšsēdētājs Ingas Priedes, priekšsēdētāja vietnietis Gundze Cirils un izpildu direktora Egila Dudzes pārskatu par paveikto aprīļa mēnesī. Tātad mēs esam savus pārskatus nosūtījuši, bet nu, varbūt Dainis parasti grib, lai ātros vilcienos izstāsta. Nu jā, tas kā visiem skaidrs, lai nav lieki jautājumi. Nu. Un tad es arī varu teikt, ka šoreiz man nav ļoti gara atskaita, tāpēc, ka es no 12. līdz 25. aprīliem biju atvaļinājumā. Bet, nu, tāpat jau arī atvaļinājuma laikā sanāk saskarties ar darba pienākumiem, jo cilvēki jau zvan un interesējās un visiem ir kādas problēmas. Un tātad arī šis te laiks bija lieldienu laiks, un jūs jau zināt, kad apstiprināja komisija lieldienu zaķu konkursu vērtēšanu, tātad zaķi arī tika izstrādāts vērtēšanas nolikums, zaķi tika novērtēti un arī attālināti apbalvoti. Kurš bija labākais zaķis? Tāpēc skatītājs simpātijas, tur bija varēja Facebookā balsot, skatītājs simpātija bija Adienai, vienai no māsām jaunākajai, kas ir pie viršiem riepu zaķis, bet žūrijas tātad balsu vairākums tātad par žūrijas vērtējumā labāko zaķi saņēma promenādē zaķis, kurš makšķerēja to zivi. Asa. Jā, Rinalds Šmēls un Edīte. Zivi jau bija apēdz. Dažniec. Tur burtiski atšķirās par kādiem vienu punktu, jo ziedu zaķis, ko Gunter ģimene veidoja atpalika par vienu punktu un vēl bija tā, tad šis te vienlīdzīgs balsojums arī ar to salmu zaķi bija pie tica, ko bija atsūtījis no Jūrmalas puses autoservises, bet nu tur tika lauzēts tā, tad kurš tad būs no viņiem uzvarētājs un izlauzēja tā, tad šo te salmu zaķi, kas pakšķerē to asa. Nu tā, pārī arī visi dabūja dažādu uzņēmumu balvas, tā tad uzņēmumi mums dāvināja. Dāvana kārtas, un tā kā arī visi. Labs pasākums. Tā kā konkursa dalībnieki arī saņēma tātad balvas dažādas. Tā, nu tad arī katru piekdienu notiek šīs te ATR darba grupas sanāksmes par struktūras veidošanu, tātad katrā nozarē. Tātad pirms tam tiek izrunāts, piemēram, grāmatvedības finanšu nodaļas finanšu grupa, tad ir šo piekdienu būs attīstības nodaļas un būvvalsts darba grupa, viņi savā starpā vispirms tiek un izrunā situāciju un pēc tam tad prezentē to formātu arī darba grupā, kur mūsu no mūsu puses pārstāv Egils Dace un Jānis Mazitāns. Un mēs atkal savukārt vadību pieslēdzamies nu tā, kur iet jautājumi varbūt karstāki. Vai ir kaut kāda skaidrība?
Nu, skaidrība ir tāda, ka visu laiku noris diskusijas un apmēram, nu, skatās. Nu, piemēri, Inga, kādu piemēri? Nu, piemērs varbūt viss. Kā būs, kas būs? Nu, sākumā, piemēram, ar grāmatvedību gāja grūti, bet tad, kad iesniedz arī, teiksim, mūsu finanšu nodaļu priekšlikums, tad jau nākošajā reizē varēja vienoties un jau redzēt to situāciju. Tur vairāk par to, nu, cik samazināt, piemēram, vietas grāmatvedībā, kur sēdēs, nu, 48 vai cik tur grāmatvežu brauks uz tukumu strādāt, cik paliks varbūt kandavā. Kā tas viss notiks, kad notiks šī te pārēja uz viņu uz EZ datiem, jo mums ir cita grāmatvedības programma, kā tas notiks, kad pāris, kad, nu, dādās niansēs, tas būtu pa finansēm. Nu, tālāk, nu, līdzīgi ir par vadību ar spriedat struktūru, kāda būs kandavā. Mēs esam sprieduši tādā lielā kontekstā, ka, piemēram, šobrīd Jānis arī izstrādā struktūru katrā, tā kā, teiksim, gan Jaunpils izstrādā savu redzējumu, teiksim, kā viņi paliks lielajā. Un novedā, kādā izstrādā mēs varētu palikt, ka zem mums varētu palikt kultūras iestādes. Un būtu tāda kandavas pārvalde ar lauku teritoriju vai kandavas un pagastu pārvalde vai kaut kā cicīgi nosaukt Enguru atkal līdzīgi par savu teritoriju. Nu, tā mēs kaut kā tiešām runājam. Deputāts arī piesaistīsies. Deputāts mēs iepazīstināsim, tikko Jānis būs izstrādājis līdz galam ar dažādām šīm te sarunām diskusijām, tad arī prezentēs šo te kandavas variantu deputātiem un nu jā. Tad mēs balsosim, vai tā būs ārkārtas sēde vai kā, jo, nu, tad skatīsimies, kā tas viss notiksies. Nu, vissliktāk, visgrūtāk šobrīd iet kultūrai, man šķiet, jo tur pilnīgi krāsas atšķirības, tur būvēta tukumā šobrīd tāda, nu, manuprāt, čaula, kas ir kultūras sporta pārvalde, kur ir tikai pārvaldes vadītāji, bez kādām. Tiesībām, bez pārākas sava budžeta, bez neko, tikai ar kontrols, nu, tādu mehānismu, kas varētu tikai kontrolēt un braukt pārbaudīt, nu, kā tad tur visiem iet, bet, nu, vai ir vajadzīgs tā. Nu, tur viņi tikās arī klātienē, cik es zinu, tur pa vienam, pa diviem, un arī visu laiku notiek šīs te attālināts tikšanās, tur diskusijas iet sportā, es domāju, viņi tur jau ir izdiskutējuši arī, ir tikušies vairāk kārt un pārunājuši, kā tas varētu būt, jo, nu, prieks ir tas, ka varbūt tieši šie te reģioni, gan Enguru, gan Kandavu, gan Jaunpils aktīvi iesaistās un uztur arī savu redzējumu, savas prasības, tā kā tukumam ir jāņem vērā un pie kaut kādā kopsaucē ir jānonāk. Lūdzu, Rome. Runājot par to nosaukumu, mums jau tā kā Kandavas pilsētas un lauku teritorija jau bija vienreiz. Šobrīd mums bija mazliet savādāk, jā, mēs tur uztiem Kandavas un pagastu apvienību. Tā varētu. Tā. Tu kaut kā izteicies, man likās, ka teica Kandavas pilsētas lauku teritorija. Nu, tāds jau tas bija, jā. Šeit apakšā tad būs šīs te pagastu pārvaldes un tam līdzīgi. Nu, runa jau, nu, tā jau mums, laikam, bija iekšēja runa par tiem pārvaldniekiem, laikam, jā. Nu, tie tad arī jā. Tur būtu, nu, arī pārvaldnieki. Būtu apspriežams jautājums. Jā, to apspriedīsim tālāk par tām nozarēm, nu, tad tur turpinās tikšanās un tad jau cerams, kad arī gala rezultātā, nu, maijā ir jābūt tam visam apkopotam maija beigās, un tad jau arī noteikti prezentēs, kāds tas tur izskatīsies, bet, protams, kad var jau mainīties pēc šīs te vēlēšanām atkal kāds varbūt izdomā kaut ko citu. Bet, nu, jābūt ir gatavam un viss. Tā nav ko padzerties. Daudz runāja laikam. Nu, ko vēl var pateikt? Tātad bija arī tikšanās ar 3x3 top gun menedžeru Nauru Metnieku. Viņš bija atbraucis par Latvijas posmu rīkošanu Kandavā. Tātad 2. jūlijā. Un trešajā ir plānots šis te viens posms, Latvijas posms, 3x3 basketbolā. Un tā tad Kandava arī ir izvēlēta pa norises vietu. Tur gan spēlēs gan Kandavas meiteņu komanda, gan divas puišu komandas. Un cīnīsies, jā, par iekļūšanu finālā. Tad arī bija šī te tikšanās konvencēda par Kandavas laucēniecības tehnikumu. Tātad viņi prezentē šo te sagatavoto stratēģiju, kur arī tad
ar daudziem tādiem varbūt labojumiem un ieteikumiem, un tā ir iesniegta tātad izglītības zinātnes ministrijā, un tad jau skatīsimies, kas būs tālāk. Nu, kas vēl tāds arī, jā, par represēto piemiņas dienu, tātad 14. Jūnijā ir plānota visā Latvijā tāda vienota atzīmēta, kad ar tiešsaistē, bet, nu jā, tiešsaistē onlainā, tātad ir Levita kungs ar padomnieci Sandru Kalnieti, kam es redzētu vien kā visiem 2011. Lasīt tādu lasījumu, tātad tas arī pēc tam pievietoti digitālajā kartē, nu, teiksim, cik no Kandavas novada vai no Kandavas stacijas ir 41. Gadā izvesti šie te izsūtītie. Tātad māju nosaukumu vārdu uzvārdu, un tad, lai paliktu nākotnē, tā kā arī jaunatnei būtu, kur paskatīties un zināt, tātad tas būs ievietots pēc tam tādā interaktīvā kartē. Tā telpa nomas izsotas bija poliklīnikas telpa Podolo, tā tas ir kājināga aprūpes. Tātad tur ir vedzīgs bija ārstnieciskā telpa un arī tātad bija iesniegums par šo te vienu telpu un arī tātad notika šī te izsola un izsolī. Tā, tad ir, jā, arī ir sapulces notikušas ar vakcinācijas biroju pārstāvjiem vairākas kārtas un tur iet diezgan arī jautri, nu, kad tur, kur ir varbūt jau izveidot šīs te lielās vakcinācijas zāles, tur atkal sēž dikstāvē un nevar sēt vakcīnas. Ir neapmierināti daudz pašvaldības, gan Liepāju, Tobenim un Saldus, kur nepiegādā savlaicīgi cilvēki atnāk un vakcīnas netiek atvestas. Bet savukārt mums varbūt novēcās ar to, kad arī direktori man zvanīja un jautāja par šīm te vakcināciju pedagogiem, tātad piektajai prioritārijai grupai, kad tad būs iespēja kandavniekiem izvakcinēties, jo viņi tomēr strādā klātienē atšķirībā no citām lielajām pilsētām, kur varbūt jau notiek vakcinēšana. Tā arī ir tā klātiena, pirmdien jau vairs nav. Nu, nekas, nē, mums bija izbraukumi, tā tad būs jau vienalga šīs te prioritārās grupas un arī notiks vēl joprojām šī te izbraukuma, nu, teiksim, kolektīvā vakcinācija un vakar tā tad Kandavā ieradās šī te viena brigāda un tā tad no savakcinēja visus mūsu novada pedagogus, kur to vēlējās, gan bērndārs, gan skolas, gan visi, tā tad, un tas nav, tas ir, protams, nu, jā, jā, es tik runāju par skolām, skolas jau vairs klātie, ne, nestrādā, mums jau vairs klātie. Nākamā nedēļā vēl strādājam. Strādā? Jo ir saraksts, nākamā nedēļa strādā, jo vakardien mēs bijām vēl tanī robežā, ka mēs varam strādāt, un vakardienas lēmums attiec uz nākamo nedēļu. Nu, tad nākamā nedēļa, nu, abas skolas strādā, jā? Nu, vispār visas novada skolas nākamā nedēļa var strādāt. Un nākamā nedēļa trešdien, atkarībā no tā, kāda būs situācija, kas būs ielikts SPKC mājaslapā, tad lems pa attiecīgi atkal par nedēļu, kas ir pēc svētkiem, pēc desmitā, ja, datuma. Es tik vakar dzirdēju, ka it kā no pirmdien čau, bet tad nav tā, jā. Vēl nav. Skaidrs. Jā, nu tātad šī te vakcinācija vakar notika, un tātad pedagogi tika vakcinēti. Tā kā. Kas gribēja, jā, kas gribēja. Jā, tur varbūt Lienē pateiks precīzāk, cik tika savakcinēt, jo nu, nebija atsaucība no Vānas puses, nebija atsaucība, nu, no Vānas bija gandrīz nekāda, no Zantes arī ne, kādi jau pedagogi ir paspējuši pie ģimenes ārstiem, kas jau atbilstoši savam vecumam ir paspējuši sapotēties, bet tās vakcīnas, kas palika pāri, tika izmantotas, un, teiksim, no Vāriņtiesas pārstāvi, no pašvaldības pārstāvi, tad varēja to ātri ņemt un izmantot. Liene varbūt pateiks precīzi skaitu, es nemāk pateikt, cik savakcinējās. Ļoti, ļoti labi būtu, Liene, lai pasaka. Viņa jau nav vārts, ir? Neredz. Viņa darlākam nedzirdās. Darbs ir beidzies. Nu, iespējams, ka tagad arī intensīvi noteikti dažādi šīs te Zoom semināri, man liekas, katru dienu trīsreiz dienā tur jau pilnīgi acis žilps. Tā kā es varbūt varu, kamēr tālāk, kamēr atskaitīsies pārējais, varbūt Lienu sazvanīšu un... Nu, gluži jau nevar teikt, ka no Vānas nav nekāda atsaucība, jo tur gandrīz visi savakcinēti.
Nu, es teicu, šinī izbraukumā. Nevajag tā runāt, ka nav atsauc. Es jau tāpēc es teicu, ka citi jau ir, ja ir gados pedagogi, kas ir 60 plus, viņi jau ir paspējuši pie ģimenes ārstiem vai kaut kā tam līdzīgi. Es teicu, šo te izbraukumu vakcināciju. No, tā. Ir jau daudz, kas jau ir savakcinējuši, citi kaut kur jau ir bijuši, varbūt arī rindā izstāvējuši, citi ir pie ģimenes ārstiem, tā kā mums jau ir arī daudz gados pedagogi, kas to jau ir paspējuši izdarīt. Tā kā, labi. Un ko tas sportskola direktors runāja kaut ko? Lūdzu, sportskola direktors ir pieslēdzies, ko viņš grib teikt. Nu, jūs tevi bijus tikšanās ar sportskola direktors. Es domāju, ka viņš ir kaut ko. Nē. Es vienkārši arī. Tev atskaiti. Viņš mēs vairāk pārspriedām jautājumu par arī par budžeta grozījumam, cik viņam, ka viņam nepildās šī te ienākuma sadaļa, jo nav, protams, kādas nenotiek sacensības un viesnīca netiek izmantota, vai viņš var grozījumus veikt. Tāpat mēs pārnājām par šiem trenažieriem, jo nu, mums kā viņa arī vīzija bija tā, ka sportskolas vienā telpā varētu ierīkot šos te trenažierus, kas būtu kā papildus bonus gan sportistiem, gan jauniešiem, gan arī nu, tiem, kas brauc uz nometnēm. Ko vēl mēs var runājām? Kaut ko vēl mēs runājām, tu var papildināt. Bet es domāju, ka visu mēs izrunājām un diezgan pa lielam jau ir atrisināts, vai ne? Trenažieri būs maksas? Nu, dažādi sportskolas jau audzētņiem ne. Teiksim, nometnēm jāatbrauc kazahstānieši. Nu, viņi, protams, tur ņems. Un tie, kas nāks no malas, nu, tie tur arī maksā. Nu, ja es aizēju, tad man jāmaksā. Nu, acīm redzot. Jā, tu jau neesi audzētņu. Acīm neredz, bet nu, es tā dzirdu. Tad tev jāspēlē kādā, varbūt, komandā vai jāiet sportskolā. Tā, nu skaidrs. Nu, arī mēs tur. Mācīties pa vēlni. Un arī par šiem te. Arī aktuāls ir šis te izkārtnes, tie burti ir izdeguši, te nomaiņi, bet nu, tur mums uzņēmēs mazliet. Es ar jau paspējas izdarīt. Nu, tā jālām bija roka pacelta. Lūdzu, Vāris gribēja pateikt. Jā, pakuķināt. Nu es varu pateikt, kad vakar un šodien tiek tie boileri tiek mainīti divi, kas mums bija apsolīti. Viņi tiek likt jauni, tagad būs četri boileri vienatā divi, bet no ar diviem pietiks pilnīgi. Un pat trenažieru zāli, tur ir tā, ka tur jau sarunas ir ievadītas jau ar tiem, kas viņi remontēs. Un tad es saprotu, ka ir jāsludina konkursus par iepirkumu, protams, un tad gaidīsim, kāda būs rezultāti. Bet nu, līdz tam mums vēl priekšdarbi jāizdara, lai tos trenažierus būtu, kur likt. Nu, apmēram tā, un tad par inventāri tā, ka, nu, jā, pārdalīsim mazliet līdzekļus, un tad nopirksim basketbolistiem un vietlietiem inventāru, pat cik mēs uz sacensībām nebraucam, un droši vien, ka mēs iekonomēsim kaut kādā veidā naudiņas, tad mēs to naudu lietderīgi izmantosim, jo inventārs nekad nevar būt pa daudz, tā kā tas mums ir. Nu, apmēram tā. Kurā vietā būs tā, nu, tā trenažu zāle? Nu, trenažieru zāli ir ieplānots otrā stāvā, tur, kur bija šautriņa mešana. Un tur augšā būs trenažieri tādi moderni, ar visiem riteņiem, skrēceļiem. Un bez ripām tādi, lai nebūtu rips jācilā daudz otrā stāvā. Bet pirmajā stāvā trenažieru zāle arī paliks. Tur tiks iegādāts trīs jauni svarstieņi, trīs jauni. Un tā kā tie, kas nodarbosies lieliem svariem, tie nodarbosies pirmajā stāvā, uz otro stāvu lielos svarus mēs nenesīsim augšā. Nu, apmēram tā. Maks pakalpojumi arī būs iespējami. Protams. Tas ir privāti aiziet. Bet viņi būs noteiktos laikos. Tur būs. Būs iespējas piedalīt. Nu, tur būs noteikti laika. Un, piemēram, tie, kas brauks uz treniņu nometnēm, no ārzemēm vai lielās komandas, ja kāds vēlēsies, kā tas ir populāri Kandavā bijis, nu tad viņiem būs kopējā maksa gan pa dzīvošanu, pa zāli, pa trenažieru zāles izmantošanu, jā. Bet nu arī, protams, pēc stingra grafika tā, lai paliek arī maksas pakalpojumu iedzīvotājiem, protams. Pieeja būs. Pieeja būs, jā. Pamāk. Sportskolē būs. Jā, nu, protams, pamāk. Ir zināms, tikai sportskola zelbē. Jā, vai ir zināms, cik varētu maksāt tāds nodarbības privāti?
Nu, šajā momentā noteikti ir jābūt domas lēmumam. Man liekas, ka iepriekšējā maksa tur bija ļoti simboliski. Kaut kā 3 eiro pa stundu, man liekas, ka bija iepriekšējā. Tur jau nebija trādākie. Jā, bet vienalga, pa svaru zāles izmantošanu maksāja, man liekas, 3 eiro pa stundu. Jābūt cenrādim, un cenrādī ir jāapstiprina šīs maksas. Jā, tieši tā. Tur ir jāpārskata arī cenas, protams, viesnīcai atkarībā no profesionāliem sportistiem pieaugušiem un arī attiecībā uz bērniem. Tur varētu būt katram numuram divas cenas. Viena, ja tur atrodas bērni, un otra, ja tur atrodas pieaugušiem profesionāli sportisti. Tāds darbs stāv priekšā, tāda cenrāda uztaisīt visiem. Jā. Skaidrs. Labi. Tā, labi, paldies. Egīlam bija roka pacelt, Baris. Nē, Daiga? Jā, es gribēju saskaitīt skolas, ko bija ieteikuši kopā vakar, vajadzēja vakcinēties 127 skolu darbinieku pedagogiem, darbiniekiem. Ja viss ir izvakcinēti, nu tas skaits ir gan labs. Bet es varu arī piebilst to, ko Ivars teica no manas skolas. Viena trešā daļa jau bija paspējuši mums tam paši savakcinēties. Nu tā, lai informācija ir. Tā jau te visi vakcinātais saprat, vai? Ko lūdzu? Visi ir savakcinējušies. Pilnīgi visi nav, visi nemaz nedrīkst vakcinēties. Tie, kas ir izslimoši, tie nemaz šobrīd nedrīkst. No jā. Tā kā mēs nevaram teikt. Es sareiknēju, man skolā 74% vakcinēti šobrīd visi. Kaidrs. Tas ir manā skolā, ja? Bet visi nav un visi uzreiz nevar. Tā, man Liene sazvanīja, kamēr mēs te diskutējam Lienai, notiek šobrīd arī Zoom tikšanās par administratīvo teritoriju reformu izglītības pārvaldes sakarā, tā tad arī viņi diskutē, ka tā būs turpmāk darbība. Viņi man pateica, ka 130 tā tad ir savakcinēti kopā vakar pedagogi. Tas ir novadā? Jā. Jā. Pagai viņi vēl man zvana. Nu? Jā. Mm-hmm. Jā, viņa apstiprināja, ka 130. Tā kā tas bija tāds labs, jā, izbrauciens, kad arī sazinājāmies tātad ar Civilās aizsardzības komisiju un tātad diezgan operatīvi pie šā te mēs nostrādājām. Labi, vai vēl ir kādi jautājumi? Ja nav, tad es savu pārskatu beidzu un dodu tālāk vārdu Gundai. Lai Singa vispār gar un plaši jau izstāstīt par arī kopīgām lietām, bet arī es aprīļu sākumā uzreiz pēc lieldienām biju atvainājumā. Tad piedalījos arī pašvaldības savienības reģionālās attīstības sadarbības komitejas sēdē, kur parasti pavasarī tātad novienojās ar sarunām, kādas sarunas pašvaldības savienība virzīs un runās ar varamu. Un arī tika prezentēts, ka situācija Latvijā ar vietējām līdzības grupām, tas ir, nu, ar partnerībām. Tad, protams, īpašumu pārvaldīšanas komisijas sēdes un lauksaimniecības darījuma izskatīšanas komisijas sēdes, kas tiešām ir katru mēnesi un lauksaimniecības sēdes, pat ir gandrīz katru nedēļu. Bija arī tikšanās ar Matkuls pagasta tīrīšanas pretendentiem, kad bija izsludināts iepirkums, jo viens no nosacījumiem bija, kad ir jābūt klātienai, jāapseko objekts. Bija arī man tikšanās ar SIA Global Project pārstāvjiem Matkuls pagastā par būvprojektu izstrādi, sagumam pie pagasta pārvaldes, jo ar projektētājiem ar ko ir noslēgts līgums. Bija dalībnieku sapulce par komunālo pakalpojumu gadu pārskatu apstiprināšanu. Pirms tam es biju jau sagatavojusi finanšu analīzi par pēdējiem 5 gadiem, ko arī izrunājām, kāda rādītāja tā ir uz augšu, kāda ir uz leju. Un, nu jā, komiteja sēdēs jau arī, kad Zintars prezentēja, runājām par debitoriem, kur tiešām ir jāstrādā. Tad, ko Inga minēja, tad šīs tikšanās arī videokonferenču veidā ar vakcinācijas projektu biroju vadību, kas notiek reizi nedēļā.
tad izskatīju Kandavas novada sociālā dienas pirmā stāvā pārlūks apliecinājumu karti un sniedzu komentārus, kur vajadzēja ko papildināt, ko es redzēju. Tad šīs administratīva teritoriālās reformas darba grupas, arī stāstīja, kas tiešām šis tikšanās notiek un notiek gan tad, kad prezentēja gala variantu, gan notiek jau par šīm mazām grupām, gan arī mēs paši runājam un stādām, kāds varētu būt šis skandāls modelis, kas šeit paliek un kas nepaliek. Tik nedēļas pirmdienas sapulces ar nodaļu un iestāžu vadītājiem, un šomēr mēs bija daudz tiešām nu, šie ikdienas jautājumi vai papildus finansējuma, kas mums ir cēvs karjeru pārdošanas rezultātā, lai šo finansējumu apgūtu, tā tad ir tehniskās specifikācijas nepieciešamas apzināt, cik kas maksā, nu, lai nav tā, ka tiešām šī nauda vienkārši aiziet tukuma kopējā katlā, bet lai varētu izlietot un izmantot Kandavas novada teritorijā. Un, protams, dalīt deputātu sanāksmē, komitejas sēdēs un domas sēdē. Varbūt kādi jautājumi? Lūdzu, vai deputātiem jautājumi Gundai? Lūdzu, Rome? Man jau jautājums, es tik varu pateikt, paredz, jums jau tie sapas jau, kā es teicu, diezgan daudz tie jautājumi un iet, un Inga jau visu izprasīja vairāk jau. Vadīgi sakot, tā īpaši nav ko prasīt. Nevar jau, tas ir labi. Daudz ko jau nevar jautāt, jo nāk vēlēšanas, nav ko spīdināt spogulīt. Tā jau tieši jāspīdināt. Tā vai te nomēr teikt, kāpēc mēs neuzdod jautājumus. Tas ir labi. Labi, ja jautājumu nav, tad dosim Egilam, viņam nenāk vēlēšanas. Nē, viņš arī amatos grib. Grib, jo tiesā jau iesūdzēja sev kaut ko tur ir savu lietu. Lūdzu, Egil. Jā, tā tad izpilddirektoru asociācijas ikmēneša sēde, jautājumi tradicionāli, administrēt teritoriālā reforma, darba tiesības un tā tālāk. Nu, nekas tāds ārkārtējs. Tāpat otrā daļa parasti ir tāda informatīvā, tur šoreiz pa turismu bija prezentēja daži novada savus risinājumus. Turismu produktu izstrādi jau un tad tā nākošai dzīvokļu komisija, 7 jautājumi. 8 bija 3 uz domas sēdu, šodien bija nu, pārējai tādi. Viens, diemžēl, bija tāds, kad iedzīvotājiem nepagarinājām īres līgumu. Tur ilgstoši bija problēmas ar īres līgumu nosacījumu ievērošanu. Nu, tagad bijām spiesti nepagarināt. Nu, tā, redzēsim, kas tālāk notiksies. Cilvēkam nav kur iet, darba arī nav. Nu, nav diezgan sarežģīts un tāds nepatīkams jautājums. Jā. Vides komisijas sēdes, vēl kamēr kokus, krūmus, zarus varēja zāģēt, iedzīvotāji diezgan aktīvi bija. Sanācām divas reizes aprīlī laikam. Jā. Vienā objektā atkārtot braucām, tur vajadzēja kaimiņu piekrišanu. To arī saņēmām, tā kā akceptējām vēlmes. Tad pa iepirkumiem iepirkuma komisija strādā ļoti intensīvi, iepirkumi atvērušies vairāk, varbūt pat tiem jums tā īsumā var izstāstīt, kas kā, teiksim, aprīlī noslēdzās Matkulis jumta, brieduma ēkas jumta projektēšanas iepirkums. 3 piedāvājumi lētākais 5300 noslēgts līgums projektēšana notiek. Tad pat transporta infrastruktūras objektiem, kur katrā pagastā, kur gan laukuma, gan šīs mazās ieliņas, tur, diemžēl, bija tikai viens piedājums uz visām sadaļām, jau bijām iepirkumu sadalījuši sadaļās pa pagastiem. Viens pretendents visās bija, nu, cenas ir ļoti augstas, bet nu, nekas cits neatlika, kā slēgt līgumu, ja gribam vien šo te īstenot pasākumus. Teiksim, tur tā ir viens, teiksim, Zantē vien gāja iet uz turpinājumu noslēgumu, tāds apliecinājumu kartas izstrāde maksā gan arī 4000, 3800, tas salīdzinājumā. Tādas tās cenas par projektēšanu. Nu, nekas tur sarežģīts nav, bet nu, projektētājiem tagad ir pļaujas laiks.
Tā, Matkulis Dīķi, Tīrišana, ko Gunda pieskārās, bija izsludināšu iepirkumu, jā, 4 pretendenti, lētākā cena 22 800, bijām plānojuši 25, tā kā tur vēl iznāk saremontēt Dīķi meniķi un varbūt to kaut kādas sīkus darbiņus, tā kā tas ir tuvu tam, ko esam plānojuši. Tad ir Mīlienbaha vidusskolas sporta zāles remonts, 3 pretendenti, lētākais 97 655 ar visu nodokli jā, M un V. Piešķirtas līgums lēkšanas tiesības, viņam izvērtēts, tur viss ir atbilstoši. Vai jautājumi drīkst, Egilu, vai apgaismojumā mainīs skolas, sporta skolas? Jā, jā, ne jau sporta skolai, tas ir skola. Es nejaucu, viss skolas tālē. Jā, tur ventilā, jauna ventilācijas. Apgaismojums. Un arī apgaismojumi, protams. Jā, tas ir svojš fakts. Tā, turpinot vēl pie iepirkumiem, skatos grīdu valdiķos, plānots bija 21 000 budžetā, iepirkumā piedalījās 3 pretendenti, 3 piedāvājumi, lētākais ir 11 900, gan 12 000, tas ir pa 10 000 lētāk nekā plānots. Tā kā nav viss vienos vārtos, nu, šodien, diemžēl, jā, ko jums jau pieminēju, šie te mazās ieliņas un gājai celiņš tur, asfaltēšanai pa šīm 5 ielām 152 000 visu nodoklis es reiķinājis un tam gājai celiņam pēc sabildes ielu ar nodokli 56 000, tas par iepirkumiem. Tāpat tie gatavot jau vairāk jau nākošu iepirkumu, pēc šodien sēdes, kur jau jūs apstiprināt budžeta grozījumus, sludināsim jau rītā, jau ir sagatavot jau vairāk tādu projektu, kur tādā augstā gatavības stadijā attiecībā uz iepirkumu par rotaļu laukumiem, pat par vēl dažādām lietām. Tā kā mums laika ir maz strādājumi, diezgan saspringti. Kāpēc plānā nav iekšā tas apgaismojums, ko tagad pagājušā gadā uztaisīt celiņu no Maksims uz? Tas, Daini, nav liels darbs, tas ir divas laternas uzlikt, tur mēs domājam no ikdienas uzturēšanas naudām. Laternas jau nu gan tur nav. Tur tālāk gabals ir liels, es domāju, nevar teikt. Nē, līdz tirgus laukumam to stūrīt, pa to tu domā, divus laternas vairāk tur nebūs. Nu, bet tur pāri tai arī jāiet tam laukumam. Nē, laukumam jau pāri, mēs neliksim laternas. Nē, laternas uzlikt galos un pavirši. Tas nav mūsu laukums, tas nav paredzēts. Tur lauž kājas, vai ne? Nē, kājas tur nelauž. Lauž, vajag paiet ar kājām, Megil. Es jau paēju arī. Tā nākošais medību koordinācijas komisijas sēde bija, tā nebija bijusi jau bez mazo divus gadus, bija dzīvotā iesniegums par meža dzīvnieku postījumiem uz rapšu lauka. Biju jau atbildējis iepriekš jau šim te īpašniekam, kādas ir viņa darbības un kādas mūsu. Nu, viņš tā kā nebija apmierināts rakstīt iesniegumu, sasauc komisiju, aizbraucām ar nosacinājumu uz vietas, kad pats īpašnieks neko nav darījis, lai novērstu šos te postījumus, to arī ierakstījām. Šajā te apskatas aktā, jā, un arī komisijas protokolā, nu, tā kā cilvēks saprata, kas viņam jādara, kad viņš tur drīkst pats medīt, viņam bija jānoslēdz tikai līgums ar kaimiņu kolektīvu, nu, tas arī tur saprata, kad ir izdarīts, nu, tā kā palika apmierināts, acīm redzot. Tā, izpildu direktoru asociācijas divreiz ierakstījis, jā, ne, kļūdas, pieļaujis tā. Tad ir dalībnieku sapulces, bija Kandavas komunālie pakalpojumi pie jūra. Abās tika apstiprinātas pagājušā gada pārskati. Darbinieku izvērtēšana. Jā, pēc mūsu noteikumiem ir reiz gadā jāveic izvērtēšana, un kam bija apritējis tas pilnais gads tagad, daži darbinieki, kam bija nepieciešams šie izvērtēšana. Tā pašvaldības mantas, nu, mums maksas atvieglojuma komisija tur arī ik mēnesi sniedz uzņēmēji savus iesniegumus par nomas maksas atvieglojumu saistībā apgrozījumu kritumu. Nu, par cik viņiem krities apgrozījums, par cik procentiem salīdzinām iepriekšu gadu, par tik mēs iesniedzam atlaidi nomas maksā. Īpašuma apsekošanas, jā, pa ceļiem, pa kapiem es braucu. Iela apgaismojums ir tā kā ziemā nekādus rakšanas darbus nesaskaņoja, tagad tiek arī rakts, kur ir kaut kādi kabeļi starp laternām ir bojāti, tie ir jāpārbūvē. Tepat ir vecpilsētā uz lielās ielas pie veispārniem, tad ir skolas ielā, tur starp diviem stabiem. Nu tādi sīki darbiņi. Tāpat iedzīvotāji iesniegumi sūdzības, nu tās nu, diezgan nāk.
Bet tā ir ikdiena, jo tā, darbs komitejās, cenu aptaujas, jā, kur nav vajadzīgi iepirkumi, kur iepirkumi slieks nesasniedz, šie te mazie darbiņi organizējami cenu aptaujas. Tāpat juristi gatavo līgums. Tā CRS estrādes projektēši, tur tāds mazliet atsevišķi stāsts, jā, tā kā CRS pagastam vienā, šos te, kā arī jūs zināt, ieņēmumu papildus no CRS, pagastā tika būt pārdodot karjeru. Tā kā viens no objektiem, ko ieguldījām skolas fasādi, jā, tur var mierināt, ka tur ir līgums noslēgts pa fasādes projektēšanu un būvniecību. Tas ir viens uzņēmējs, to darīs visu, gan projektēs, gan būvēs. Tur arī darbs jau noris, tā kā tas tiks izdarīts, tur nekas tur solvīt nevar mainīties, un tas arī būs. Bet par estrādi tur jautājums ir atklāts, tā kā iedzīvotāji nobalsoja, ka viņi grib estrādi vēl, nevis teiksim, stadionu atjaunošanu, tad gatavojam projektēšanas uzdevumu, kā tā estrāda varētu izskatīties. Nu, estrāda, protams, var uzcelt, tā kā, es nezinu, salīdzinot kādu rojā un salīdzinot otrs kā, nu, kaut kādu pieticīgāku. Nu, ļoti plašas tur ir interpretācijas iespējas. Nu, esam aizbraukuši dažviet paskatīties, ko varētu pārņemt no pieredzes un citos pašvaldībās, tad tikušies ar kultūras, teiksim, cilvēkiem arī cērē, nu, kādas viņa prasības, nu, mēģinām noformulēt šo uzdevumu, jo pateicoties tam, ka laiks ir ļoti maz, ja gribam šo šogad īstenot, tad jāīsteno kopā projektēšanu ar būvniecību. Lai varētu pretendents iedot normālu piedāvājumu, viņam ļoti precīzi šis te projektēšanas uzdevums jāuzraksta, jo pretējā gadījumā viņš iedos visu lētāko, visu prastāko, un tad, kas sāks būvēt, tad nezināsim, kā to visu īstenot, un būs dažādas iespējami papildus izdevumi. Tā kā tas tur tāds darbs vēl norisinās, attīstības meiteniem, paldies, tas tur ļoti intensīvi strādā. Un arī visiem pārējiem iesaistītajiem pusēm. Tā, tad bija pa ielām, jā, bija izpilstējām busapulces, pa tām ielām, ko pagājušajā gadu asfaltējām, Kandavas pilsētā, tur ir parādījušies pa ziemi defekti. Bija būvnieks, būvuzrauks, mēs kā pasūtītāji bijām, un šīs apsekoja, sastādījām defektu aktus, un puses apņēmās novērst šos teviem jūlē. Tāpat speciālistiem tikos Tetariņu ielā, divi, kuri ir virju trasi, un kuri mums plānos, teiksim, kā aktīvās atpūtas zona, teiksim, perspektīvu attīstīt šo vietu, tur nepieciešams ir video novērošana. Šoms patstāvīgas elektrības pieslēgumus. Nu, tas tiek risināts ar sadalas tīkliem, tur dažādi projektēšanas darbi tie arī jau izdarīti. Tagad paliek mūsu iekšējie, tā kā pat šo jāizvēlk pa šo teritoriju elektrību. Un tad arī šie te video novērošanas ierīkotāji tā kā izdarīs savu piedāvi. Nu, tad patreiz konsultējamies, kurā vietā vajadzētu kādiem valstīm atrasties, kā tas viss varētu notikties. Nu, tā tikšanās. Tā kā tur darbs arī risinās. Tad lielā talka, kā visi zināt, bija organizēta, neko neorganizējām, jo bija individuālās talkas, duo talkas, ģimenes talkas, tā, bet organizējām, teiksim, šos te lielgabarītu atkritumu vākšanu, tāpat riepas Kandavas stacijā vācām, bet riepas arī veda pa pagastiem, kaut gan tā nebija mūsu doma, kad pagastos pieņemsim, bet, nu, iedzīvotāji to bija tā sapratuši, veda arī par naktīm, kad pagastu pārvaldnieki nevaktēja šīs te vietas. Nu, tāda situācija vakar, aizvakar vēl komunāli pakalpojumi vāca un veda no pagastiem uz šo pārkraušanu staciju uz konteineriem. Tā kā vēl tos apjomus nezinu, bet es domāju, ka rītā jau zināšu, cik ir savāks. Tā kā diezgan liela iedzīvotāja atsaucība. Tā lielgabarīta un riepu nodošana bez maksas, tām bija atsaucība bija šiem pasākumiem. Pat saistībā ar ATR, ko jau Inga un Gunda minēja, tur darbs notiek nu, ļoti intensīvi, jā, un tur tikšanās un dažādas Zoom tikšanās, nu, tā jau arī tagad pārvērtusies par tādu ikdienu. Tas man īsumā viss būs. Paldies, un Egils vēl nepieminēja arī par šīm te LED lampu nomaiņām, ja, kad tu līdās no vecajām ostrām lampām, tad sākt nomaiņu, ja? Jā, tur ir noslēgts līgums, mums jau ir kaut kur pa ziemu noslēdzām, tur arī bija piegādes, bija jāsāk projekta īstenot jau martā, bet viņi tā kā pamato uzņēmēs, kad ir piegādes kavējās, nu tā ir pasaulē to loģistiku droši vien, kad ir taisnība, nu mēs akceptējam, kad
Viņi sāk vēlāk un sazinoties, viņi soli pēc šī māja brīvdienām jau sākt un kaut kādās nu, desmit dienās līdz divās nedēļās šo te visu nomainīt šos te gaismēkļus. 300 apmēram, ja? 302 vai 307, nu, kaut kur tā. Labi, paldies. Dainiem ir jautājums, es skatos. Jā, jautājums. Egils aizmirst pateikt dzīvē vienos svarīgākiem posmiem. Tas ir administratīvās komisijas lēmums. Tad policija atzina viņu par vainīgu, pēc tam administratīvā komisija atzina viņu par vainīgu. Kas notiks tālāk? Tu jau, Daini, vairāk zini. Tu jau, tā tiesa bija, jā, tur bija Dvojka lēma tiesa un tiesa spriedumu. Dvojka lēma, jā? Nu, jā. Tu smējies? Tev no darbi jāiet prom. Esmu šo lēmumu pārsūdzējis, nu redzēsi. Jā, tu redzēji, tu pārsūdzēji. Kā tu pārsūdzēji? Kas tev rakstīja to? Es tikai nekomentēšu, nu liecies. Pēc, ka tu strādā darba laikā, izmanto resursu pašvaldības. Tas ir slikti. Es domāju, ka rezultāts būs slikts. Redzi, tu ir vainīgs. Inga visiem stāstīja, ka tu nav vainīgs. Nav jau arī, Dājiem. Šobrīd iet par procedūru. Šobrīd izskata MK noteikuma procedūra, vai tā tad... Tad šis administratīvais sots ir pēc tad balsojuši un ieradušies tikai divi. Tad... Visi bija ieradušies, nejauts. Bija. Trešais nepiedalījās vai balsu. Tas ir trešais. Es nezinu, bet tas neiedzīgi nodarījumi, bet tas iet par to. Jā, un tas iet par kaut kādus, nu nevis par kaut kādu nodarījumu. Tas par procedūru. Labi, lūdzu, Egils, Baris. Atskait vairāk. Egils stāstīja, ka talku bušs varēja nokāt. Bija tad tas jautājums, ka kaut kas tiek dedzināts, vai tev, Egila, izdeva saprast, kas tie bija tie maleči, kas savus lielos sadzīves atkritumus vienkārši dedzina. Jā, tas ir tās ar tādu vēsturi ilgstoši. Jau gadiem tas notiek, jau es pašvaldības policijai gan mutis, gan uzdevis rīkojumu šo tie... Panākt rezultātu, tur netiek ne tikai dedzināts, bet arī tur sadzīves tehnika ripināta pa kalnu nost, un tas ir mūsu īpašums. Nu, šajā brīdē es uzrakstījis rīkojumu pašvaldības policijai, nu, cerams, kad Rihards atradīs, es pats tur neesmu nekādu izmeklēšanu veicis, bet, nu, paļaujos, ka pašvaldības policija to izdarīs. Jo tā vieta jau iztāst tā, ka tur daudz netrūka, tur šķūnīca abūt līdz aizgājis. Nu jā, nu zāli degusi riņķī, nu, galvenais, kad lielgabarīta atkritums varēja nodot šajā nedēļā, pagājušajā nedēļā bez maksas varēja nodot atkritumu pārkraušanas stacijā, nu, acīm redzot šiem atkritumu īpašniekiem bija cits viedoklis, kad vieglāk pielaist. Paldies. Tā, labi. Vēl ir kādi jautājumi Egīlam Lūdzraumek? Egīlam, nē, es gribēju par tiem rīkojumiem, ja tiem mēs vēl pieskarsimies. Nu, tad beidzam ar Egīlu. Tad jau Egīlām vairāk jautājumu nav, ir pieslēgusies Lienes, varbūt vēl, viņu vēl grib komentēt tātad par šo te vakcināciju. Lūdzu. Ieslēdz mikrofoniņu. Jā, es vienkārši, es atvainos, man bija ATR ar tukumu pa formālo un interešu izglītību, tādēļ es biju atslēgusies, bet mums tiešām viss novada skolotāji, personāls, šoferīši, ēdināšanas darbinieki, visi, kas ir saistīti ar skolēniem, ir savakcinēti, bija izbraukuma brigāde. Jā, ja man kas par uzdeva jautājumu par Torei aizsūtīja arī tabulina, viņi, lai ka mēs iekļausim arī viņus un nodosim sarakstiņus, uz ko direktori atbildēja, ka viņi veido paši savus sarakstus. Ja? Tāpēc es nezinu, kas kā, ja? Bet direktori teica, ka viņš savus tādēļ arī es nodevu tikai mūsu novada skolām. Tie, kas vēlējās, tā ir prātīga,
visi arī tika sazināti. Vēl varu mazlietņās varbūt pateikt visiem pārējiem, kas vēlas vakcinēties. Šodien no rīta man bija arī saruna ar veselības C4 speciālisti, kura arī organizēja mums Kandavā izglītības iestādēm šo vakcinēšanos, ka no 4. Janvāra tukumā varēs jebkurš iedzīvotājs neskatoties uz viņu prioritārām grupām vakcinēties. Nē, tagad maijā, 4. maijā. 4. maijā arī būs veselības centrs 4 izbraukums. Sandra Bezumova, man liekas, to sievieti, Sandra viņai vārds, bet uzvārdu man viņš mežģās tā. Un viņa teica, ka vienīgais priekšnosacījums ir visiem jāpiesakās mana vakcīna. Tad zvanīs un varēsiet braukt uz tukumu, jebkurš tā nav prioritārās grupas. Un būs Pfizer's vakcīna. Tas notiksies Pfizer. Tajā sportā? Nemāku pateikt, vai nu halē, vai nu slimnīcā, jā, bet to es drīkstu jums teikt, un tas tā būs, jo mēs arī, teiksim, mums varbūt tās rodās kādi jautājumi, tad es viņai drīkstu droši zvanīt, un viņa mums atbildēs uz visiem jautājumiem. Nu tā. Labi, paldies par informāciju. Tā, nu tad aizējam pie rīkojumiem. Lūdzu, Romek. Nu jā, nu ir sagatavots atsūtīts, ja. Kodīgi sakot, es skatos to dokumentu, lasu. Tā es izlasot, tas gadrīz, nelasot, tas gadrīz tikpat gudrs, kā izlasot. Jo te tik tā virspusēji, piemēram, te ir kaut kāds, kaut kas ir veicis, kaut kāds pārkāpums, ko tur izmeklē, kas veic, ko izdarīja. Pa procedūrām, nu, tajos rīkojumos jau kaut kas vairāk. Bet Romek, jebkurš taču var aiziet un iepazīties ar tiem rīkojumiem. Jā. Nu, jā, es domāju, ja sūtēja varēja kaut ko prismas pa ko, kas tik daudz. Te kaut kas tiesiskās attiecības ar kaut ko izbeigts, kaut kas ir pārcelts. Nu, skaidrs, tad tu saki, ka jāiet. Domā, man jāiepazīstās. Tu jau esi bieži. Es esmu bieži, es šodien arī biju. Šodien arī biju, jā. Un vakar es biju. Jo tomēr tā jau ir publiska informācija. Un aizvakar bija atzīvā komisijas sēdē. Jo tā mēs sūtam rīkojumus ar nosaukumu. Jo no šitā gudrāks nepaliek, tas ir točno. Egilu paturpin. Nu, jā, mēs rīkojumu nosaukumu, to pašu virsrakstu, kas galviņa, to mēs ieliekam, kas jums informācija, ne jau visu saturu. Ja tur saturu, tad jau es nezinu. Nu jā, es tā saprotu. Ko atbrīvot? Nu es tā arī saprotu. Cilvēks švēlēšpēs viens uzrakstākogu, un mēs viņu vienojamies nu, ar rīkojumu, jā, kad uz pušu vienošanās izbeidzam darba tiesiskās attiecības. Tagad beidzās... Nu, beidzās, tā, būt man vairāk jautājumu nav. Tā, kad tu pasaki, tad es zini. Pārceļam no viena amata otrā, teiksim, bērnu kopšanas atvaļinājums beidz attīstības nodaļā viena meitene, kas bija uz laiku pieņemt, viņu pārceļam uz citā amatā. Tur rakstīts rīkojums. Nu tādi tie rīkojumi. Vieta, prasa, nu, bet kas tad tie pa pārkāpumiem, kur notiek izmeklēšana? Tāds rīkojums arī ir? Par kāda te skaidrs, nu? Tā, ja tu izlasīt, Romek, cik variantu nav? Es izlasīju, jā. Tātad, nu, kur palīdz? Par veikto pārkāpumu izmeklēšanu, nu. Rīkojums 3, svītriņ 3. Par ko? Es no galvas. Es nezinu, par ko, par veikto pārkāpumu izmeklēšanu rīkojums, nu. Tāpēc jūs jautāt, kas tad ir pārkāpumu izmeklēšanu? Es nezinu, bet... Tad ir izdevs, pasaka man. Arī nezinu no galvas, nu dažādi rīkojumi, bet, nu, principā, nu, šī arī tomēr ir sensitīva data, lai mēs publiski tur apspriest tagad, kurš ko pārkāps un tam līdzīgi. Aizsardzība galā, un ja kādam interesē, vai aiziet. Galvenais, ka noslēp no deputātiem. Tas ir galvenais. Nu, bet taču var, jebkurš iet un
iepazīties un skatīties. Vada, es taču nevaru arī neatrast. Nu, tā kā var apskatīties. Vai tad mēs sūtīsim publiski informāciju par katru cilvēku kaut kādām, nu, tiesiskām attiecībām vai kaut ko, nu, to taču nevajag tā daigai. Nu, nevajag jau publiski. Es domāju. Nu, tie arī ir publiski. Nu, kā mums šādi noteikti? Ka mums šādi rīkojumi nākuši ir visu laiku, un mums visu laiku nav bijuši jautājumi. Visu laiku ir bijuši. Pirmā izstāstīja. Nē, visu laiku ir nākuši rīkojumi tikai ar virsrakstiem. Vismaz es esmu lasījis tikai šādus. Nu, mēnesi no mēneša nav bijuši savu. Es esmu vēl pa šito runā, bet Rome, tā netika, bet tiesības arī Raivis, piemēram, gribēja zināt kaut ko, bet atbildējām, nu, viss. Ok, sapratu, es tev aizsūtīšu, tev man atbildē. Ne jau es juridiskā nodaļa, kas gatavo rīkojums, ne jau es visus rīkojumus, es neizdodu visus rīkojumus. Bet tu teici, Raivis, tev aizsūtītu atbildē. Nu. Jā, mēs atbildējām. Bet jā, nu, man tā kārtība ir skaidra, nu, tad viss kārtība. Bet Inga, kas... Tad arī... Inga, kas notika doma šoferi, kurš tur bija ākstiet, nelaidz garam cilvēku braucošu? Šoferi nav manā pārziņā, es varu varbūt arī... Televīzijā, to taču... Nu, es nezinu. Es nekontrolēju šoferis, man nav administrīvā. Doma šoferis. Tur, lai Jānis atbild, ka jurists, es nezinu, es nezināju. Tas ir šoferis. Šoferis, jā? Jā. Ko te jūs nebūt? Egils vai kāds vai saimniecība? Tur ir ierosināt administrīvā. Jā, mēs... Nē, administrī braucam jau divreiz ir bijis, uz līkšanu rītā jābūt vēl vienreiz. Es nevaru pateikt, kādā stadijā tu noteikti. Labi, vēl ir jautājumi. Es gribēju labu lietu pateikt. Man tiešām grib Singai paldies pateikt par to, ka viņi iesaistījās aktīvi, lai mūs pēc... un darbinieki varētu vakcinēties. Nu, ka citos nodos citiem bija ātrāk, bet citiem vēl joprojām nav. Tā kā ir arī ļoti labas lietas. Man gribas pateikt, reģionālās skolas direktorai par tādu astīgu īstu skolas direktoru tvērienu par to, ka viņi iesēdināja mašinu un aizved visu. Elita. Ka mūsu iestēm vajadzētu visiem domāt tā. Tā domāt. Es gribu pakomentēt, jo vakcinācijas centrs pats izvēlējās reģionālo vidusskolu, bet tikai... Jā. Nē, tas bija zālē. Tas bija zālē. Ieeja bija sporta zālē bija. Jā, sporta zālē. Tikai iet un to darīt. Nu, mēs nevaram piespiest cilvēkus. Nē, bet tagad piespiest ne, bet nu jārunā cilvēkiem. Jārunā. Nu, bet kāpēc? Ja es pati neesmu pārliecināta par to, es neiešu vēl ietekmēt kādu citu. Tu to nemaz nedrīkst teikt nevienam. Jā, to tu mēs runāt. Kāpēc? Kāpēc persona nav smuka, tu tā runā? Es nesaši nevaru iespaidot cilvēks, lai iet. Un... Iespaidot, tā loģiskais saprāts prasa to. Tāpēc mēs arī organizējam, bet tu taču ļoti labi zini, ka pastāv šīs te prioritārās grupas un vakcīnu reāli nav. Es jau jums pašā sākumā izstāstīju, ka es piedalošais sapulcēs brēc Dobela, brēc Liepāja, brēc Salds, ka viņi sēž gaida dīkstāvē un viņiem neatved. Nu, Rinda, tev taisnība. Tu tev taisnība. Es par to tad es sarunāšu, bet un es neatnāks. Un man arī gribas teikt paldies mūsu ģimenes ārstiem, jo viņi ļoti nu, tā sistemātiski šiem visām pieiet. Viņi apzvana cilvēkus un arī viss notiek. Nu, tā kā arī ģimenes ārsti ir paveikuši lielu darbu. Jā, taisnība. Es arī tur biju. Un godīgi runāju tiešām lielu darbu, bet nav to vakcīnu. Tas ir trakākais. Tagad jau izskatās, kad ir savests un tagad... arī ir brīvi pieeja. Tie, kas grib, tie varēs arī braukt uz tukumu un
vakcinēties. Lūdzu, Egīlu. Inga, es noskaidroju, kas tas par rīkojumu. Tas ir par to, ko es jau minēju, ko deputāts Baris uzdeva jautājumu. Tas ir rīkojums pašvaldības policijai par veikto pārkāpumu vainīgo noskaidrošanu. Tas ir tas rīkojums. Par to dedzināšanu? Jā, skaidrs. Nu jā, norēt. Nu, tad viss. Norēt. Viss. Tad var padomāt, ka domē, kāds baigos pārkāpums sadarīs. Tad tā iznāk par pārkāpumu izmeklēt. Rīkojumi tiešām top jau mēnesi uz atpakaļ, tā kā, nu, grūti. Mums tas ritms ir diezgan saspringts, lai mēs varētu visu tur atcerēties jā. No galvas. Sarakstīt mēnesi uz priekšu rīkojumu. Jā, labi, vai vēl ir jautājumi, vai arī mēs tā kā varam lēnām finišēt? Laikam jau jābeidz. Tad paldies visiem deputātiem, kas 100% piedalījāmies, vēl tad ir atlikuši tikai dažas domas sēdes. Vai tad vairāk pa vienu? Tad ir mais, mais un jūnijas. Jūnija arī būs jau? Un tā tad, jā, un 1. Jūlijā tikai... Jaunais sasaukums. Tikai notiek. Jaunais. Jā, pirmā sēde sanāk, 1. Jūlijā jaunais sasaukums. Bet, nu jā, tad jau varbūt iespējams būs kāda ārkārtas sēde par šo te struktūru vai arī par zemes gabalu tur izsolēm vai kaut kā tam līdzi. Nu jā. To jau mēs tad informēsim. Jā, labi, paldies. Līdz ar to doma sēde ir slēgta. Visiem jauka nedēļas nogala. Saulaina galvenais, lai nāk pavasars. Tā. Galvenais vēl.